Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam! Sveicināt, dārgie hokeja draugi, dārgie sports.com skatītāji! Šodien esam Mimoks LV ledus hallē, kur burtiski pēc brīža sāksies Latvijas čempionāta hokejā pusfināla cīņas un pirmā spēle sērijā starp hokeja klubu Mogola un hokeja klubu Zemgale. Atcerēsimies, hokeja klubs Mogola regulāro čempionātu noslēdz pirmajā vietā ar 73 punktiem. Līdz ar to iegūt tiesības izlaist ceturtdaļu fināla kārtu un play-offs iesaistīties vien tagad. Lūk, redzam, laukumā arī dodas Mogola vienība. Tikmēr Zemgales komandai gana emocionāli, gana spraigi sērijā aiz muguras ar 3-2 tā pārspēja Prizmas hokejus. Atcerēsimies, sērijas ievadā Zemgales hokejs bija iedzinējos pat ar 0-2, tomēr tad savā laukumā guva divus uzvaras un visbeidzot otrdienas vakarā Volvo ledus hallē viesos ar 3-1 pārspēja Prizmu. Tādējādi pašreizējā Latvijas čempionu vienība nolika savu mandātu. Ja ielūkamies šodien pieteiktiem sastāvam, tad Mogola vārtos šodien Henrijs Sanč. Pirmā maiņa – Aldis Āboliņš, Sergejs Durdins un Edgars Kurmis, aizsardzībā Savils Lavrēnovs. Mogola rindās visnotaļ interesanti maiņu virknējumi pieteikt, tomēr sezonā tie visnotaļ atšķīrās. Attiecīgi otrā maiņa – Filimonovs, Želbovskis, Momonovs. Trešā – Cinks, Lipsbergs un Jānis Zaka. Visbeidzot, ceturtajā maņā redzēsim Rudolf Prūs, Kerč junior un Aleksandru Babūrinu. Atcerēsimies pagājušā gada play-off cīņas, tad šodienas Mogola mūris Henrijs Sanč bija viens no Prizmas čempionu titulu kaldinātājiem. Galu galā tieši viņš ieguva play-off sērijas vērtīgākā spēlētāja balvu. Tikmēr arī Zemgales hokejisti gana prasmīgi iesākuši šo play-offs cīņas. Kā vadošie uzbrucēji nenoliedzami bijuši Valentīns Feuktistovs un Jūris Ziemiņš. Attiecīgi Feuktistovam 5 spēlēs 4-5 un kopā 9 rezultatīvitātes punktu. Ziemiņam kopējais punktu skaits 7. Redzam, protams, abus arī laukumā viņa vienā uzbrucēja maiņā kopā ar Artūru Batraku. Līdz ar ko spēle arī sākusies Jānis Bulītis ar Rīpu, Zemgales kapteins. Pagājušajā spēlē pret Prizmu ļoti uzmanīgi un prasmīgi darbojās aizsardzībā. Neļāv Prizmas hokejistiem apdraudēt Toma Konrāda sargātos vārtus. Jā, Toms Konrāds arī šovakar Zemgales vienības vārtos. Tikmēr redzam ieraidu Feuktistovs Rīpu dziļu pretinieku zonā, taču tur to uztver Oļegs Sorokins. Jau pirmais Mogola uzbrukums Aldis Āboliņš. Taču redzam metiens atsīts pret vārtu konstrukciju, netrāpa Aldis Āboliņš vārtu rāmī. Mamonovs atstāja arī partnerim. Jau redzam ar pirmajām minūtēm, ka pieteiktie maiņu virknējumi atšķirs no tiem, ar kuriem laukumā Mogola hokejis devušies. Attiecīgi redzam Aldis Āboliņš, Vladimirs Mamonovs un Miks Libergs spēlē kopā. Tas jau krietni vairāk atgādina to Mogola, kas noslēdz regulāros sezonu. Pašlaik Zemgales hokejs strādā Rīpais pretinieku vārtiem. Tur neizdodas īsti presingot Viktoram Jasjonim, atgūst Rīpu Jelvis Želbauskis. Nedaudz pietur to. Jaunajā sezonas ievadā Mogola hokejs skairs, ka bija gana pārliecinoši atradās starp turnīru vadošajām vienībām. Tad vienīgi šeit ir jauno gadu. Burtiski sāka domēt Latvijas čempionātā Mogola vienība, līdz ar ko pelnīt izcīnīja regulārās čempionāta uzvarētāja titulu. Tikmēr redzam bīstam situāciju pie Henrija Anča sargātajiem vārtiem. Tur Viktoram Jasjonim lieliski izdevība pārspēt Henrija Anča, taču Rīpu viņš met vārts arī augumā. Kā zināms, vēl joprojām hokeja klubu Zemgales sastāvā nav Jorena Graudu, kurš ceturtajā iepriekšā sērijas spēlē guva traumu un visticamā komandai vairs nevarēs palīdzēt. Ja iepriekš komandas pārstāvi gan treneris Ļiņkēvičs, gan arī Armands Uzu labi izteikušies, ka jau šajā spēlē mēs laukumā varētu redzēt
Olaf aploku, tad nu, arī aploks šodien vēl ir ārpus sastāva. Tikmēr Mogo rindās šodien nav Aleksandra Fedējeva, Nikolai Jurfējeva, arī komandas kapteiņa Dmitrija Šancovoja. Nu, Šancovojas izlaidz jau gan daudz spēļu, viņa vietā kapteiņa pienākumus uzņēmies Sergejs Durdins, viņš pašlaik arī laukumā. Nu, tikmēr izdodas Zemgales hokejistiem raidīt trīpā ar savas aizsardzības zonas, pašlaik pēc tās steidz Jānis Brakš, piespēle grapmalu Cinkam, Cinks. Jā, nu redzam, Cinks jau ilgāku laiku spēlē ar Režģi. Par spīti tam, ka nu, U18 vecums viņam sen garām. Nu, tikmēr atskan tiesneša svilpes, šeit pirmoreiz šajā mačā fiksēta tiek zona. Spēlēts jau 2 minūtes 45 sekundes. Nu, pagaidām iesalīdzinām ar iepriekšējo Jelgavnieku sēriju. Mačs iesācies gan mierīgi. Iemetienā Feuka Tistavs, pret viņu Jānis Zaka. Zaka šajā duelī pārāks. Arī Sorokins, viens no nenoliedzami pieredzējušākiem komandas spēlētājiem. Tikmēr redzam visnotaļ bīstami pretinieku vārtu priekšā rīpīscīna Aleksandrs Babūrins, meta pa vārtiem, taču Toms Konrāds savā vietā. Jā, nu, arī Babūrins pagājušajā sezonā spēlēja prizmas sastāvā, bija play-off sērijas rezultīvākais spēlētājs. Nu, redzēsim, kā viņam veiksies šogad, vai spēs viņš būt tikpat vērtīgs savai komandai, cik pagājušajā gadu viņš bija prizmai. Ja viņi iesalīdzam ap komandas sastāvs, tad nenoliedzami Mogo rindās krietni vairāk spēlētāju, kam jau ir viens vai pat vairāk čempionu titulu kabatā. Ļoti daudz spēlētāju, kas 13. Gadā kopā ar SMS kredīt izcīnīja uzvaru Latvijas čempionātā. Nu, tikmēr pieņesam Andrejs Lavrēnevs, Sergejs Jeluškins, abi ir jau trīskārtēji Latvijas čempionātā. Tiecīgā savulaik ir divus titulus izcīnījuši kopā ar Liepājas Metalurgu. Nu, tikmēr Zemgales rindās īsti neviena šāda spēlētāja nav. Vienīgais, kurš ir izcīnījis Latvijas čempionu titulu, ir Nikolais Žurkals, viens no komandas vārdsargiem. Viņš to 2010. Gadā paveic Dinamo juniors sastāvā, taču nu, šajā sērijā, pagaidām play-off kārtā, Ļigēvičs, galvenais komandas treneris, vārds uzsēs sargā Tomam Konrādam un rezervis soliņu Toms Nuka. Attiecīgi, Nikolais Žurkals nav pat bijis pieteikumā. Tikmēr redzam vēl vien bīstam epizoda Zemgales vārdu priekšā, tur piespēle pa gaisu, taču to Tomam Tauriņam izdevās bloķēt. Rihards Remiņš atstāja arī partnerim, nu tikpat arī Zemgales hokejs to zaudē, taču pašlaik redzam vēl uz brīdi spēja to noturēt uzbrukumu zonā. Nu, gan uzbrukums būs jāsāk no gala ar Ripu Remiņš, tālu piespēles priekš Jasjonim. Nu, Jasjons dodas pats nomainīties, tur viņa vietā pēc ripas teica Māris Miezis. Redzam, Māris Miezis vairs nespēlē ar Režģi, to viņš iepriekšējās divās spēlēs darīja. Atcerēsimies, sērijas trešajā spēlē pēc prīsmu. Saņēma viņš grūdienu galvā no Krīša Gruņmēna puses, to spēle, konkrētajā spēlē laukumā viņš neatgriezās. Nu, taču sērijā turpināja spēlēt. Nu, to arī vairāk kārt atzinuši Zemgales treneri, ka nu, par to ir liels prieks, ka iepriekšos sēriju komanda tik tiešām saliedējusies. Ir skaidri redzams, ka pat spīt dažādiem savainojumiem hokejisti vēlas spēlēt Raujas laukumā. Tikmēr bīstam epizodu Konrāda vārdu priekšā, tur rīpa atrada Sergejs Durdins. Jā, taču Konrāds ar kājasargu to visnotaļ viegli atvaira. Jānis Brakš cīna rīpu, nu, tur gan aktīvi pret viņu cīnās Andis Ābuliņš, izdosies viss. Fjauka Tīstovs pārtvar ripu un raida to pārsam laukumam, steidz nomainīties abu komandu virknēm. Tikmēr tālu piespēles kreiso malu Elvim Želbauskim. Želbauskis, no klubu Želbauskis, tiesneši svilp gan klusē. Mačs turpinās, no iespēju uzbrukt Zemgales hokejistiem Artūrs Batraks, laukumā Zemgalē pirmā mājiņa. Neizdodas uzbrukināties uzbrukuma zonā Jelgavniekiem. Oļuks Sorokins centās, nu, īsti neredzot situāciju, iespēlēt rīpus pretinieku zonā, tas neizdevās. Tikmēr redzam pirmoreiz rīpu tver arī Henrijs Sanšs, līdz ar ko iemetiens sakos Mogo aizsardzības zonā. Jā, nu, iepriekšējā spēlē mēs Volvo Ladus hallē varējām redzēt tik tiešām lielu skaitu Jelgavnieku atbalstītāju, kuri nenoliedzami bija arī ļoti, ļoti skaļi. Tad, nu, pašlaik izstāsts, ka līdz Inbox LV Ladus hallē, nu, vismaz uz pirmo pusfināla spēle viņi nav spējuši ierasties. Tikmēr viens no līnītiesnešiem šķiet saņēmis sitienu pa kāju, visticamāk ar rīpu, pašlaik nelielu pauzu spēlē.
Atgādāsim, šovakar sāksies arī otrs pusfināla pāris attiecīgi jau pusastoņos Liepājā Liepājnieku uzņēmis hokeja klubu Kurbats. Nu, šo spēlu arī būs iespējams vērot sportcenas, kam tiešraidē. Jā, nu skaidrs, ka tur iespējams intriga nenaudz lielāka, taču, nu, arī šeit Zemgala var parūpēties par kādu pārsteigumu. Nenoliedzam, Mogo ir šī dueļa favorīts. Taču, jā, nu, kamēr Zemgala spēlētājiem nācās cīnīties piecas spēles, tikmēr Mogo bija pauze. Nu, vien šovakar šķiet redzēsim to, kā šī pauze būs komandu ietekmējusi. Zināms, ka aizvadīja komanda arī vienu pārbaudes spēli pagājušo sestdienu. Jā, nu pašlaik piesildot maču galvenie tiesneši pie abiem soliņiem. Skaidro situāciju, un līnija tiesnesi pašlaik nav atgriezies laukumā. Iespējams, pašlaik tiesneši brigādes turpinās spēli trietā. Jā, nu tieši tā arī notiek. Iemetienā Fevka Tistovs. Taču pārāk jā, šo iemetienā Mogo hokejs, kas uzreiz raidrība pār visām zonām. Tur pirmais pēc tāda Zīdis Jansons, taču pārmetiens fiksēts netiek. Atstāja Rips Želbalskas uzbrukums zonā. Atspēlē aizsargam Lavrēnovs. Nu, Lavrēnovs metiens tiek bloķēts, Rip gaisā. Tuvajā laukuma stūrī pā aktīvi cīnās abu komandu spēlētāju par Rip. Tur Vladimirs Mamonovs ar to pašlaik. Mamonovs. Centās piespēlēt gan bortu, taču tur pirmais arī pusvērt bulītis. Tagad gan rūpi kļūdās aizsardzībā Zemgala. Un no, tiek lupināts Aleksandrs Kerčs juniors. To skaidrs pamana arī tiesnes. Līdzeko pirmā iespēja skaidriskajā vairākumā spēlēt Mogo hokejistiem. Noraidīts par pretnieku lupināšanas divām minūtēm tiek Valentīns Fevka Tistovs. Pašlaik spēlēts 6 minūtes 13 sekundes. Jā, nu atcerēsimies arī iepriekšējā spēlē, ceturtajā fināla izšķirošajā spēlē, bet Prizma Fevka Tistovs nopelnīja vairākus noraidījumus. Nu, taču to viņš vismaz pagaidām ir prātis kompensēt. Jā, kompensēt to uzbrukumā, pārgūstot 5 vārdu, 4 rezultatīvas piespēles, tikmēr laba izdevība Mogo, jo droši viņi nostājušies pretinieku zonā vairāk, mās Sorokin metiens. Nu, un redzam visnotaļ lielām grūtībām. Vien Toms Konrāds šo metienu tiek galā, šķiet neredzēja metienu brīdi, tur viņam priekšā atradās Aldis Aboliņš, bloķēja vārdsarga redzamību. Nu, līdz ar ko vēl viens iemetiens Jelgavnieka aizsardzības zonā, iemetienā Aboliņš. Arī šoreiz tomēr Mogo hokejistiem izdodas izcīnīt rīpu. Nu, tur atsits rīpu pret Jasjonu, viņš to arī pašlāk izcīna, raida pār visām zonām. Nesteidz gan Zemgales hokejas nomainīties, paliek šis pats sastāvs laukumā, aizsardzībām Mežuls un Tauriņš. Un neizdodas Tauriņam raidīt arī pār pa savas aizsardzības zonas, pašlaik pēc tās teica Mārtiņš Mežuls. Nu, arī Mežulim tas neizdodas. Garbortiem nopozicionējušies Mogo spēlētāji, līdz ar to nemaz netik viegli Zemgales hokejistiem nāks raidīt arī pār pa savas aizsardzības zonas. Nu gan redzam Mogo hokejas cenš izspēlēt skaidrisko vairākumu. Sorokins piespēla partnerim Lavrēnovs, tālāk jau Mikam Libsbergam. Atcerēsimies, Libsbergs Mogo rindām pievienojās viens sezonas vidū. Nu, tikmēr raidīja šķiet Kristaps Millers arī pārpus savas aizsardzības zonas, taču uz zilās līnijas pret kādu no Jelgavnieku cimdiem atstās ripu un palika laukumā. Vēl 57 sekundes skaidrs, kā vairākumā jāizvada Mogo. Redzam laukumā nāk Edgars Kurmis, Ronalds Cinks un Sergejs Durdins. Jā, no arī Kurmas sezonu iesāka Rīgas Prizmas sastāvā kopā ar Andri Siksni. Atcerēsimies abu spēlētāju pagājušo sezonu spēlēja Dinamo sistēmā. Taču, jā, sezonas gaitā Siksnis devās uz Austriju, tikmēr Edgars Kurmas pārcēlās uz hokeja klubu Mogo. Un pašlaik Elvis Želbalskas izdara metienu no zilās līnijas, līdz ar ko redzam ar 4 uzbrucējiem skaidrs, ko vairāk un pašlaik cenšas izspēlēt Mogo spēlētāji. Attiecīgi Želbalskas šobrīd aizsarga pozīcijā, kā piektais spēlētājs laukumā Sergejs Jolūškins. Viņš šobrīd ir arī pievada to pretinieku zonā. Sergejs Durdins. Nu, būtībā pilnīgi brīvi bija vārtu priekša, taču neizdevās šo situāciju izmantot Mogo hokejistiem. Durdins atstāja arī partnerim, Cings piespēles augšu Jolūškinam. Želbalskas tālāk jau uzlai Libsbergam, Kurmis, nu, maz pietrūkst Kurmim, lai uztvert piespēli. Nu, jau pēdējās sekundes skaidrs, ka vairākumā rīts.
Tūlīt lākumā griezīsies Valentīns Feukta izstāvs, to saprot rīt Joluškins, nedaudz pieturība aiz vārtiem. Un nu jau labs komandas spēlē pilnos sastāvos, nav izdevies mogo hokejistiem izmantot pirmo skaidrs, ko vairākumu šajā mačā. Iesaistās ciņā Toms Konrāds, Raidrija plaukums stūrī, pašlaik tos var Jansons. Ziemiņš, laukumā pirmā maiņa, Zemgales vienībai, Artūrs Batraks izlo pretnieku zonā, viens vārtu priekšā Feukta izstāvs, taču Batraks izvēlas piespēles dot Ziemiņam, Batraks. Un neizdodas šoreiz piespēles Ziemiņam, turā atsīgi nospēlē Agris Savils. Babūrins neļauj viņam Jānis Bulīts iet pretnieku zonā, Kerčs atspēlē partnerim, Brakš. Jau gandrīz 9 minūtes aizdīts šajā mačā, nu redzam šķiet. Tomēr, nu pamazām mača iniciatīva uzņēma smago hokejs, tikmēr metien no zilās līnijas izdarbīts Jansons. Nu šķiet, šis bija vienkārts otrais, trešais metiens pa Henrija Janča sargātiem vārtiem šajā mačā, vismaz pagaidām. Tikmēr uz priekšu ātrā tempā trauc Edgars Kurmis. Laukums stūrī, piespēl grapumā Lāboliņam, uz zilo līniju, tur Oļegs Sorokins. Sorokins, nu, izdarīt ar tādu viltīgu piespēli Kerčam. Kerčs gan ripi īsti neuztvēra, aktīvu vārdu priekšā nocīnījās Kristaps Millers. Pašlaik ripi pie Lavrēnovs, Sorokins, Sorokina metiens. Nu, redzam ļoti daudz uzbrukumus, jo mogo hokejisti izspēlē caur Oļegu Sorokinu. Sorokins, nu, viss attiecīgi izdar kādu metienu vai piespēli, jebkurā gadījumā uz pašu vārdu priekšu. Taču vismaz pagaidām vārdu guvumu komandai tas nav atnesis. Aktīvi cīnās Viktors Jāsjons par ripu un izdodas to atgūt Zemgales hokejistiem. Rihards Remiņš uzbrukumu smailē, piespēl Bulītim. Bulīts neļauj viņam tur metienu izdarīt Miks Lībsbergs. Remiņš aiz vārtiem tiek pieturēts. Arī Millers, Bulītis. Nu, tur Bulīšu metiens tiek bloķēts, lido nedaudz garām vārtiem. To uzver Remiņš, taču ātri viņu atbruņo Oļegs Sorokins. Pašlaik Sorokins lēnā garā ieslo pretnieku zonā. Nu, un nedaudz pasteidzās partneri, līnija tiesnesis fiksēs zonu, līdz ar ko iemetiens sakos laukuma neitrālajā daļā, pašlaik jau 10 minūtes 19 sekundes aizdīts pirmajā periodā. Redzam laukumā nāk Rudolfs Prūsis kopā ar Jānu Zaku un Aleksandru Babūri, un attiecīgi viņš šodien spēlē kā mogo 4. Maiņā. Nu, līdzīgi kā iepriekšējās spēlēs Jelgavnieks spēlē vienā trim pilnām maiņām. Tomēr vairākas traumas, kur dēļ attiecīgi nav iespējams komandai pieteikt pilnu sastāvu spēlē. Nu, taču vismaz pagaidām komanda tas nav ietekmējis negatīvi, nav traucējis fiziski izturēt visas 60 minūtes. Mačos tikmēr bīstam piespēle vārtu priekšā, izdodas Raivim Kurņīginam, maz pietrūkumā arī miezinu, lai pārspētu Henri Janča. Nu, šķiet, pagaidām šajā mačā labākā iespēja Jelgavas hokejistiem gūt vārtus. Tikmēr Rudolfs Prūs pie rīpas, raidu ārpus savas aizsardzības zonas, Gončaruks, Kurņīgins, raidu Kurņīgins rīpu dziļu pretnieku zonā, pacelt tiesnešu roka, un līdz ar ko pirmais noraidījums arī Mogo rindās, neapmierināts Rudolfs Prūs, 2 minūšu sots par bloķēšanu, un līdz ar ko pirmā iespēja skatās, kā vairākumā spēlēt arī Zemgales hokejistiem. Jā, nu, sērijā pret Prizmu gan pārliecinoši skaidrs, ka vairākumā darbojās Zemgales hokejisti. Nekādas problēmas viņiem nesagādāja rips pieturēšana pretnieku zonā. Rips izspēle, taču nu, krietni pietrūkuma metienu. Tie sakoja vien drošās situācijās, līdz ar ko, nu, līdzīgi kā daudziem Latvijas čempionātu klubiem ar vārtu realizāciju Zemgalē neizdevās nemaz tik labi. Tikmēr redzējām lieliski izdevību gūt vārdus bija Jānim Bulītim. Lieliski. Viņi pamanīja Raivis Kurņīgins, piespēlēja gar pašu vārtu priekš, tur nevienu mogo spēlētāju nebija. Nu, taču izdevās Henrijam Mančam rīpu atvairīt. Nomainās mogo spēlētāju, daļai nomainās arī Zemgales spēlētāju. Bulīts ievad rīpu pretinieku zonā, taču jā, līnija tiesnesis fiksē zonu. Nu, līdz ar ko iemetienas laukuma neitriālajā daļā. 1.36 sekundes pagaidām aizdītas skaidriskajā vairākumā. Redzējām jau vienu bīstamu epizodu pretnieku vārdu priekšā. Tagad gan laukumā otrā maiņa, Remiņš Jāsjons Millers. Jā, nu Zemgales sastāvā šodien maiņu virtinējumos izmaiņas nav izdarītas. Attiecīgi spēlētāji spēlē tādos pašos virtinējumos, kā iepriekšējā spēlē. Kristaps Millers.
Nu, neizdodas Milleram noturēt ripu zonā, tur aktīvi nospēlēja Vladimirs Mamonovs. Raidīja to pāri visam laukumam. Tikmēr redzam šobrīd arī Mežulis. Centīsies ievadīt uzbrukumu. Nu, ieraida pagājuši ripu zonā, pats pēc tās arī steidz, taču iesaistās cīņā Henrijs Sanč. Arī pats stāja laukumu, līdz ar ko 2 minūšu sots par spēles laiku vilcināšanu. Nu, līdz ar ko Zemgalei iespēja nākamās 59 sekundes spēlēt jau lielajā skaitliskajā vairākumā. Jā, nu, Hanš raidīja ripu ārpus savas zonas, nevienu citu spēlētāju nūjuši ripu neskāru. Līdz ar ko nu, nav pilnīgi nekādu diskusiju par to, ka šeit sako 2 minūšu sots. Un lieliski iespēja Zemgales hokejistiem. Lieliski iespēja Zemgales hokejistiem izvirzīties maču vadībā. Sorokins. Neizdodas Sorokinam raidīt ripu ārpus savas aizsardzības zonas. Atgūst ripu Zemgales spēlētāji. Fejukt iztaus, meklē, kam piespēlēt. Batraks, vārt priekšā Ziemiņš. Fejukt iztaus, lido nedaudz par augstu Fejukt iztaus metiens. Maz pietrūks bulītiem, lai ripu noturētu uzbrukumu zonā. Fejukt iztaus atspēlē ripu atpakaļ uz savu aizsardzības zonu. Centīsies ievadīt uzbrukumu. Vēl 29 sekundes 5 par tiem spēlēs Zemgales hokejs, Sorokins. Nu, arī šoreiz neizdodas Sorokinam izcīnīt rīpu, pašlaik Ziemiņš izcīna rīpu. 20 sekundes, dzirdam arī Jelgonieku atbalstītājs šobrīd, Jansons. Batraks. Jā, nu, redzam, nu, nav problēma Zemgales hokejistiem nostāties pretinieku zonā, izspēlēt rīpu, taču tā arī. Tā arī lielajā skaitliskajā vairākumā neviens metiens pa Hanša sargātajiem vārtiem nesako. Šobrīd jau laukumā atgriežas Rudolfs Prūss. Vēl minūte 5 par 4 spēlēs Zemgales hokejisti. Nomainās abu komandu virknēji, Marīpa Fielku Tistaus. Piespēles priekšu, Millers pie savas zilās līnijas. Nu, nedaudz pa tālu piespēles priekšu Jasjonim. Neizdodas Jasjonim līdz ripai aizsteigties. Livars Lāns centās raidīt ripu ārpus savas aizsardzības zonas. Tas īsti gan neizdevās. Vēlreiz gar otru bortu, un šoreiz gan Livars Lāns ir sekmīgs, arī Toms Konrāds. Vēlreiz redzam, cik aktīvi presingo uzreiz divi Mogovas spēlētāji. Attiecīgi Sergejs Dudenis Želbovskis izdodas viņam atgūt ripu Tjoluškins. Tjoluškina metiens, tur vārdu priekšā centās ripu pielbot Želbovskis. Būs noraidījums arī Zemgales sastāvā. Tur redzējām vārdu priekšā klupinājis Želbovskis šķiet Mārtiņš Mežulis. Nu, līdz ar ko otrais noraidījums arī Zemgales rindās šajā mačā. Atvainojot, noraidīts Toms Tauriņš, ne Mārtiņš Mežulis. Līdz ar ko 15 sekundes abas komandas aizdīs 4-4 ar 4 laukuma spēlētājiem, taču tad vairāk nekā pusotru minūti. Vairāk nekā pusotru minūtu skaitliskais vairākums Mogo hokejistiem. Nu, redzējām, pašā mača ievadā, pirmajā skaitliskajā vairākumā, ļoti pārliecinoši izstājās Mogo spēlētājs skaitliskajā vairākumā. Vārds gan gūt viņam neizdevās, nu, redzēsim, iespējas to viņu pašlaik vai ne. Tikmēr kur Ņīgins? Labs metiens, atlec ripu vārdu priekšā, taču Mārim Miezim nedaudz pietrūkst, lai aizsniegtos pēc tās. Nu, jau atgriezies laukumā piektais spēlētājs Mogo rindās, Vladimirs Mamonovs steidz pēc rīpas. Tur gan pirmais pie tās Ānis Sābuliņš. Nu, neizdodas Mogo hokejistiem izcīnīt rīpu. Pietur Gončaruks rīpu, grāja to pārisam laukumam, steidz pats nomainīties. Minūte 22 sekundes skaitliskā vairākumā jāaizved Mogo spēlētājiem. Jānis Brakšs. Brakšs pietur rīpu. Piespēles Savielam, Augris Savielis. Tālu piespēles priekš Filimonovam, atstāja Filimonovs rīpu Babūrinam. Babūrins. Atspēle atpakaļ Savielam. Brakšs. Brakšu metiens, atlec rīpu vārtu priekšā, tur gaisā notver ripa Babūrins, taču nepaspēja izdarīt metienu, atstāja ripa. Vēlreiz Zemgales aizsardzības zonu, vēl 48 sekundes skaitliskajā vairākumā. Tālu piespēles priekšu Kerčam, neizdodas Kerčam ripu uztvert, ātri to paman Jūras Ziemiņš, raida to pārisam laukumam. Nu, šķiet, saņēma arī Kerč sitienu ar nūju par rokām, nu, taču jā, tiesneši svilp šajā epizodē klusē. Mačs turpinās vēl pusminūti. Nu, pagaidām visnotaļ nesakmīgs Mogo vairākums, nespēja pat Mogo spēlētāji īsti iet pretinieku zonā. Redzam arī pašlaik savu aizsardzības zonā kļūdās Sorokins. Neizdevās viņam piespēle, pazaudēja viņš rīpu. Tagad gan Mamonovs, Libsbergs, laukumā pirmā maiņa.
Sorokins laukuma zonas turi. Nu, šķiet no jas, jo nu, visi atstāja ripu laukumu. Līdz ar ko iemtiens sekos Tomu Konrātu vārdu priekšā, vēl tikai 7 sekundes skaitliskajā vairākumā. Tad laukumā atgriežas Toms Tauriņš. Nu, tikmēr pirmajā periodā jau aizvadīts 15 minūtes 40 sekundes, gan ātri. Gan ātri šīs pirmās 20 minūtes ir paskrējušas. Nevarētu teikt, ka kāp komandā būtu izdevies izveidot īpaši daudz bīstam momentu pie pretinieku vārtiem, taču skaidrs, ka spēle ir aktīva, abas komandas aktīvi cīnās, vēlas gūt virsroku jau līdz maču ievadu. Nu, un šķiet, Mogo tas tomēr izdodas nedaudz labāk nekā Jelgavas hokejistiem. Nu, tikmēr atgrieziet piektais laukumā Toms Tauriņš, viņš šobrīd arī ar rīpu steidz uzbrukumā. Tauriņš. Un neizdodas Tauriņam apspēlēt Oļegu Sorokinu, tā piespēlēja kreiso Malmo Monovs. Nu, iesaistās tur cīņā, iespējams vajadzēja aizteikties pēc rīpas galdenā tālnā. Viņa to brīdi atradās Mārtiņš Mežuls. Mežuls varētu riep grāpumā, taču to iegūst Miks Lidzvergs, atstāja to Mamonovam, Mamonovs. Želu Bausks atspēlē Lānam. Nu, Kristapam Milleram neizdodas raidīt rīpā ar savas aizsardzības zonas. Tagad gan Viktors Jasjons pret Sergeju Juliškinu. Gaida Rihardu Remiņu, piespēl gar pašu vārtu priekšu. Krīt, jo Remiņš pacelties neša roka. Līdz ar ko izdodas vēl viens skaits, ko vairākumu nopelnīts Zemgales hokejistiem. Un noraidīts uz 2 minūtēm. Kāds no Mogo spēlētājiem, diemžēl nepietiksēja, kurš šķiet Alds Āboliņš. Jā, tieši tā. Līdz ar ko vēl viena iespējas skaitliskais vairākumā spēlēt Zemgales hokejistiem. Pašlaik 3 minūtes 15 sekundes atlikušas līdz perioda beigām. Laukumā redzam nāk otrā maiņa, Kristaps Milleris iemetienā. Klūpa viņš iemetienā izdodas durvinam raidīt rīpu pār visām zonām. Pēc tā steidz Vitalijs Gončaruks. Redzam turpat aiz vārtiem Vilvis Želbausks, cenšas presingot. Iesaistās arī Sergejs Durdens, galgulā iepriekšo reizi. Gana labi viņiem sabiem izdevās izcīnīt rīpu pretinieku zonā. Nu, ļoti lēni ievad uzbrukumu Zemgales hokejs, neļauj viņiem to darīt Mogo uzbrucēji. Ļoti efektīvi spēlē skatiskajā mazākumā Mogo. Pašlaik tikmēr Kristaps Millers izcīna rīpu pretinieku zonā. Izdodas viņam to šobrīd saglabāt, piespēl grāpmalu, Jasjonim neizdodas, piespēl tiek bloķēta, atgūst rīpu Želu Bausks. Nu, un raida to mierīgi pār visām zonām. Minūte 14 sekundes vēl skaitliskajā vairākumā. Steidz nomainīties abu komandu virknējumi. Tikmēr Ants Āboliņš uzsāk uzbrukumu, piespēl Bullītim. Raida viņš rīpu gar bortu, tur raivas Kurņīgins, klūp divi spēlētāji, tiesnešas vēl pa klusē, Kurņīgins atgūst rīpu. Nu, taču atstāja šeit tā laukumu. Jā, nu ļoti prasmīgi skatās, ka mazākumā presingo Lipsbergs ar Durdinu, neļauj atvainojot Želbovskis ar Durdinu, neļauj pretiniekiem uzsākt uzbrukumu. Pašlaik vien 54 sekundes atlikušas skatās, ka vairākumā pagaidām bez metieniem uz āņšu sargātajiem vārtiem. Iemetienā pārāk Mogo hokejisti, raidri pār visām zonām, pēc tā steidz Jānis Bulīts, Zemgales kapteins. Ja nu atcerēsimies sezonas ievadā, patiesībā sezonas lielāko daļu komandas kapteins bija Rihards Remiņš, taču tad īsti pirms regulārās sezonas beigām viņš uz kādu laiku bija pamets komandas rindas, vien nesen tajā atgriezās, nu, taču arī kopš Remiņa atgriešanās komandā kapteiņa pienākums turpina pildīt Bulīts, vēlreiz raida pārisam laukumam rīpu Mogo hokejisti, vēlreiz Bulīts centīsies uzsākt uzbrukumu. 1.22 sekundes atlikušas kāds kā vairākumā izdodas lieliski izspēlēt rīpu Zemgalē, taču iesaistās tur cīņā Henrijs Sanč, neļauj pretiniekiem iegūt rīpu savu vārtu priekšā, Felk Tistovs. Atspēlē rīpu atpakaļ, pēdējās sekundes aizvada skaitiskajā vairākumā, līdz ar ko varam noteikti droši teikt, ka arī ar šo pieeju nebūs Zemgalē izdevies realizēt vairākumu. Bulīts. Nu, tikmēr jau abas komandas spēlē pilnos sastāvos. Redzam aktīvu presingo Edgars Kūrums, izdodas viņam pārtvērt rīpu. Nu, nezinu, ko centās izdarīt Sergejs Juliškins, vai tiešām cerēja, ka līnija tiesnesis nefiksēs zonu. Taču tā, protams, tiek fiksēta. Iemetiens laukuma centrā. Vēl minūte, 4 sekundes jāizvada līdz pirmās trešdaļas beigām. Nu, redzam, es noteikti daudz skatītāju tomēr nākuši uz šo spēli. Galu galā pusfināls, galu galā katra cīņa var gan daudz mainīt.
sērijas iznākumā. Un skaidrs, ka nu, ļoti svarīgi ir tas, kurai no komandām izdosies gūt virsrokas sērijā, jau līdz ar tā pirmajām mačām iegūt kaut kādu nebūtu emocionālu pārsvaru un pārliecību. Nu, tikmēr piespiež ripu Toms Konrāds. Jā, un ja periodu pirmajā pusē Mogo hokejs izsies krietni pārāki, krietni aktīvāk uzbruku nekā pretinieki, tad nu, šķiet līdz ar vairākiem noraidījumiem maču gaita tomēr ir izlīdzinājusies. Redzējām tomēr vairākus bīstams momentus šajā vairākumā arī Henri Janča vārtu priekšā. Nu, atstāja vēlreiz ripu laukumu, tāpēc Žalbolska metiens šķiet no Jasjoņa kājas, tā lido nedaudz virs aizsargas tikla. Vēl 40 sekundes jāizbūt pirmajā periodā. Iemtienā Durdins un Remiņš, attiecīgi Mogo pirmā un Zemgales otrā maiņa laukumā. Jānis Brakšs aizsardzības zonā savā. Tikmēr pārtvar ripu Jasjons, Kristaps Millers. Tiek ar Miller metienu galā Henri Sanč, atcerēsimies arī Kristaps Millers. Šajā sērijā ir guvis vārtus av Milleram. Jā, tas arī vienīgais rezultatīvs punkts. Šeit 4. Spēlē atzīmējās viņš šo vārdu guvumu un izcīnīja vietu 2. Maiņā. Nu, viņš tika iespēlēts 2. Maiņā ar Aivu Kurņīgina vietā, Kurņīgins arī šovakar turpina spēlēt 3. Maiņā kopā ar Artūru Āboliņu un Māru Miezi. Tomēr regulārā sezonas gaitā Kurņīgins bija viens no komandas rezultīvākajiem spēlētājiem. Nu, taču vismaz pašlaik pats vārds nav gūst. 3 rezultīvas piespēles gan ir viņa kontā. Taču jā, pašlaik vien 3. Maiņā spēlē Rēvis Kurņīgins. Un tikmēr vēl 19 sekundes jāizdod 1. Periodā. Iemetiens Zemgales aizsardzības zonā laukumā. Pirmā maiņa Zemgalē. Pašlaik Felipa Tistovs aiz vārtiem izcīna rīpu. Izdodas šoreiz raidīt to... Neizdodas piespēle, taču izdodas to raidīt pār visām zonām. Pirmais pie tās Sorokins. Un neizdodas piespēle, pārtār to Bulīts. Bulīts piespēles vārtu priekšu. Taču tur, nu, prasmīgi darbojas Andrejs Lavrēnovs pēdējā sekunda. Un neļauj tur vēl Vladimiram Maunumam metienu izdarīt kāds no Zemgales aizsargiem. Nu, un līdz ar to pirmā trešdaļa šajā mačā noslēgusies ar bezvārtu neizšķirtu. Tikmēr pareizs laiks ir 19:29 minūtes, kas nozīmē, ka tūlīt pats sāksies arī spēles starp hokeja klubu Liepāju un hokeja klubu Kurbats. Līdz ar ko mēs būsim atpakaļ pēc 15 minūtēm, taču aicinu šajā laikā pievērsties, pieslēgties otrai ciņai un tad arī tiekamies otrajā trešdaļā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam! Labvakar, dārgie sporta draugi, dārgie hokeja līdzutēji! Šovakar esam Volvo ledushallē, kur pēc kādas minūtes sāksies šķiet līdz šim izslēgšanas kārtas. Saistošākā cīņa attiecīgi laukuma saimnieka Rīgas Prizma savā laukumā uzņēmis hokeja klubu Zemgala. Neļauj pretiniekiem uzsākt uzbrukumu, vienīgi pašlaik Valentīns Felipa Tistovs dūdz uz priekšu, sasniedz pretinieku zonu. No tur ir lauž uz vārdu priekšu, ielikāt atspēlē vārdsargu un 1-0 izdodas Jelgavniekiem izvirzīties maču vadībā. Pašlaik spēlēts 11 minūtes 20 sekundes, dzirdam Jelgavnieku Gavils. Jā, nu tik tiešām šajā situācijā bezpēcīgs Biedgars Lūsiņš. Eleganti viņu apspēlē Valentīns Fejoku Tistavs. No tur neizdodas atspēlēt aizsargam ripu Jelgavniekiem, Mās Miesi iesaistās ciņā, taču saglabāli ripu Jānis Lukaševs, kas atdod to tālāk Brantam. Redzam, laukumā viņiem atkal trešais uzbrucēja virknējums, tomēr ar trim uzbrucēja virknējums, ka jau vairākumā spēlē laukuma saimnieks. Vārdu priekš laužas Freimans un izdodas gūt vārds, izdodas tos kaut kādā veidā iebakstīt Prizmai. Un ar trešo piegājienu panāk 1-1. Nu, redzam tur vārdu priekšā aktīvi nocīnījās gan Sands Grimbergs, gan Kārlis Brands, taču vārdu gums Kārļa Brandu kontā. Pašlaik, kad otrajā trešdaļā spēlēts 16 minūtes. Pārāk šajā divcīņā Toms Tauriņš. Viņam izdodas piespēles priekš Viktoram Jasjonim. Jasjons 1-1 gar Lūsiņu. Un izdodas vadībā izvirzīties Jelgavai otro reizi šajā mačā.
trešā perioda ievadā ļoti svarīgs vārds būs Viktors Jasionis. Līdz ar ko Zemgala. Zemgala panāk 2-1. Raidri pārpusos aizsardzības zonas un pārtvar Ripa Kristaps Millers vien uz brīdi devies viņš bija uz ģērtvēm. Pacelt tiesnešu roku nogās Rihards Remiņš. Un bulītas. Tiek nozīmēts bulītas Edgar Lūsiņu vārtiem. To izpildīs neviens cits kā Rihards Remiņš. Nu, ir izdevies Remiņam šajā sērijā pārspēt Edgar Lūsiņu. Atcerēsimies jau maču ievadā minēju. Remiņš ar Rīpu. Nu, tēmē viņš vārdu augšajā stūrī, taču prasmīgi nospēlēs Kārlis Zakrevskis šo metīnu atvaira. Līdz ar to rezultāts vēl joprojām 2-1. Vēl 10 minūtes 39 sekundes jāizvada trešajā periodā. Nu, neizdevās, redzējām pēc metiena noturēt arī paisaikt cimdātojumu Konradam, taču pašlaik uzbrukums 2-1, Māris Miezis Viktors Jasjons. Un 3-1, izdodas 3-1 panāk Mārim Mieziņ. Vēl 5 minūtes 33 sekundes jāizvada, Miķels Freimans triec nūju pret bortu, taču tās rezultātu nemainīs. Ļoti maz laika palicis prizmai, lai atgūtos. Nu, teiksim tā, ar vienu kāju Jelgava iesoļo pusfinālā. Neļauj arī šobrīd iegūt Rīpu uz prizmai Zemgales hokejs. Cīņa laukuma stūrī. Tur asumi. Nu, redzam Kautiņš. Vārdu priekšā Valentīns Feuktistavs, Vladislavs Balakums. Divcīņa šajā mačā. Atur tiesnešu cits no iesaistīšanās šajā divcīņā. Nu, izdara tomēr sitienu pretniekam Zemgales spēlētājs. Taču šķiet tas arī bija tāds vienīgais reālais sitiens šajā divkovjā. Vēl viens trēmeņu metiens, šoreiz lido garām vārtiem. Bruno Priedis teica pēc Rīpas. Vārdu priekšā praktiski visu prizmas spēlētē, taču atstāja Rīpa aizsardzības zonu Jasjons. Nu, maz pietrūks Jasjonim, lai rēdītu Rīpu vārtos. Un Zemgales svin uzvaru šajā sērijā ar 3-2. Mačā rezultāts 3-1. Atgalināsim, sērijā rezultāts bija pat 0-2 prizmas labā, taču 3 uzvaras pēc kārtas guļu Jelgavnieki. Nu, līdz ar ko? Trešo sezonu pēc kārtas iekļūst viņa pusfinālā jau piekdien. Spēle pret hokeja klubu Mogopulksens 7. Inbuks LV ledushallē. Skaidrs, ka svinībām nav daudz laika, pateicis viņu līdzstājiem par gan skaļu atbalstu. Esiet sveicināti, cienījamie sporta līdzjutēji, esiet sveicināti hokeja draugi. Pēc ilgāka pārtraukuma esam atkal Liepājā, Liepājas ledushallē. Šodien, 4. martā 2015. Gadā. Un šodien piedāvājam jums pēdējo regulārā čempionāta spēli hokejā starp Mainieku vienību hokeja klubu Liepāja un Ogres Kurbada vienībām. Divas pārbaudes spēles 14. un 15. februārī. Un vārti šķiet, negaidīti vārti. Īsti Čalpa nebija gatavs šim raidījumam. Pazaudēja šķiet. Gribēju teikt, orientācija varbūt labi neskan. Nu, jebkurā gadījumā. Ceturtajā minūtē šīs spēles rezultāts ir atklāts. Nu, nekas drīz atsāksies mums arī Liepājā futbola sezona. Tad mēs varēsim arī vēl vienu sporta veidu baudīt. Nu, šeit asuma vārtu priekšā. Šķiet, ka Čalp jau bija fiksējis šo ripu. Nu, un tie, kas varbūt mazāk lasa presi, tad Oskars Cibuļsks, Mārtiņš Poreis, Rauls Grīnbergs, Mārs Bičevskis, Gunārs Skorcovs, Roberts Bukarts. Un moments, vēl viens. Kārlis Ozoliņš, Linārds Mazurs Mago. Tā kā šie spēlētāji iespējams papildās Liepājnieku rindas, nu, Ogres hokejistiem, bet, nu, visi šie
noraidījumu nekādas taustāmas labumas neatnes. Nu un tā. Otrā trešdaļa ir atsākusies. Liepainieki uzreiz iesāk šo trešdaļu ar uzbrukumu. Uzmetiens. Likošais vārtī. Ļoti ātri, ļoti skaisti. Liepainieki izveidoja savu pirmo jau uzbrukumu. Otrajā trešdaļā un otrās trešdaļas pirmā minūta rezultāts kļūst 2-0. Nu, pēc tam, kad paziņos vārdu guvēji, es domāju, kā laiks ir ieskatīties arī turnīra tabulā. Būs mājas, tā teikt, mājas spēļu priekšrocība būs pusfinālam. Pret to pašu visticamāk kurbad vienību. Nu, protams, preduzbrukums Zabis pārskopojas vārtī. Tomēr nesadalīju šo atvairīto ripu kurbad vienību. Un Liepājnieki bija pirmie pie šīs atsistās rips. Šoreiz nebija glābējis ne čalpa, ne aizsari, kur, teiksim tā, nogulēja vārtu priekšu. Un rezultāts otrās trešdaļas 8. Minūtē kļūst 3-0. Iespējams, būs atrads pareizos vārds. Bisenieks motivējis savus spēlētājus. Spēcīgs raidījums un nu šeit, jā, šeit būs noraidījums un neliela mums pūkošanās vārtu priekšā. Jā, viss ir pie bortiem, viss ir tālu no vārtiem. Adamovičs aiz vārtiem izspēlē ārā. Tur Ripli maz līdz vārtsargam nenonāk. Uzbrukums turpinās. Piespēlēs vārti. Nu, caur aizsardzību jāspēlē. Nu, tieši tā, vārti. Nu, laikam, kam paklausīja mani un arī gūti vārti. Toms Bluks. Sen jau prasījās piespēle uz zilo līniju un tur vēl šie trikošets bija vārtu priekšā. Redzēsim, vai Tomam Blukam tiks ieskaitīt vārtu, vai viņam tiks rezultatīvu piespēle. Jebkurā gadījumā pirmo reizi šajā spēlē tiek realizēts skaitliskais vairākums. Tā teikt, spēlē tieši uz rezultātu. Vēl, protams, laiks ir viesiem. Lai gan pusi, vairāk kā pusi no trešdaļas jau aizvadīt. Nu, jāaptur spēle. Nu, šeit nevajadzīga asumi. Jau arī pēc tiesneša svilpes. Bet nu, tie visi ļoti neprecīzi raidījumi pagaidām. Un tā spēle jau tuvojās izskaņai. Nu ko, varbūt vēl viens vārds maksimāli ogrēnieši var gūt. Bet nu, izskatās arī tie. Arī tie netiks visticamāk gūti. Līdz ar to viss šajā spēlē. 3-1. Hokeja klubs Liepāja pārspēja Ogres Kurbadu. Regulārais čempionāts Liepājniekiem beidzies. Ogrei vēl viens mačs jāizved. Paldies, ka bijāt šodien kopā ar mums. Viena nakts, lai aizbēgtu. Viena nakts, lai izdzīvotu. Liems Nīsons, Eds Kēris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam!
Viena nakts, lai aizbēgtu. Viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Hēris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Čapīs. Fantastikas grāvējs robots vārdā Čapīs. Kino no 6. martā. Atgriežamies Inbox LV ledus hallē, kur pēc brīža sāksies otrais periods cīņā starp hokeja klubu Mogo un hokeja klubu Zemgale. Nu, un atgādināsim pēc pirmajām 20 minūtēm rezultāts 0-0. Nevienai no komandām tā arī pagaidām nav izdevies atklāt mača rezultātu. Jā, nu, redzējām pirmajā periodā gana daudz noraidījumam komandu rindās, taču skaidrs, ka vairākam izspēlu komandām iespējams neveicās tik labi, cik tās pašas būtu cerējuši. Taču par spīti tam, nu, tomēr bija abām komandām vairākas gana labas vārdu gūšanas iespējas. Taču pagaidām nepārspēti ir gan Henijs Sanžs, gan Toms Konrāds. Ja paskatāmies uz abu komandu savstarpējām spēlēm regulārajā sezonā, tad nu, abas komandas savā starpā tikās 5 reizes. Ja sezonas ievadā 10. septembrī Zemgale uzvarēja 5-1, nu, tad nākamajās 4 tikšanās reizēs pārāk jau bija Mogo hokejisti. Nu, šķiet lielākais rezultāts bija 6-0. Ar šādu rezultātu Mogo hokejisti pārspēja pretiniekus oktobrī. Taču tam pašlaik jau skairs, ka vairs nav nozīmes, skairs, ka šeit kāda cīņa no svara. Nu, pirmajā periodā abas komandas jā, cīnījās gan līdzīgi iespējams, pirmajā periodā pusē neliels pārsvars tomēr piederēja laukums saimniekiem, taču vēlāk līdz ar vairākiem noraidījumiem, kas sekoja, nu, mača gaita tomēr izlīdzinājās, redzēsim, vai otrajā, trešajā kādā no komandām izdosies gūt maču virsroku. Redzam, spēle atsākšies, uzreiz strauji priekšdodas Jūris Ziemiņš, viņam gan neizdodas izdarīt piespēli, tikmēr Lipsbergu metiens, drīzāk piespēli tālajā stūrī. Tur tiek nogāsts Valentins Feuk Tistaus, tiesnešs Vilpa klusē, spēle turpinās. Jānis Bulīčs šķiet pašlaik pirmais pēc pie rīpas, neizdodas piespēli partneram, tur būtībā bija izgājums 2-1, taču nedaudz pietrūka gan laika, gan vietas Jānim Bulītim, lai šo izgājienu noslēgtu kā minimums ar metienu, ja ne vārtu guvumu. Redzam pašlaik Valentins Feuk Tistaus un visu šo laiku bija uzturētā zona Mogo hokejistiem. Nu, pašlaik arī atskan tiesnešs Vilpe un iemetienam vajadzētu sakot Mogo aizsardzības zonā. Jā, tieši tāds arī notiks. Jā, neatskatāmies uz regulāro sezonu, tad nu, Mogo rindās kā rezultīvākais sezonu noslēdz Vladimirs Mamonovs. Viņam 29 spēlēs 18 vārdu, 29 piespēles, kopā 47 punkti. Būtībā gandrīz 2 punktus spēlēja gūma Mamonovs. Nu, viņam tur ar vairāk nekā 30 punktiem sekoja Želbovskis un Cings. Tikmēr Zemgales rindās rezultīvākais sezonā bija Jūris Ziemiņš. Viņam 35 punktu 30 spēlēs un attiecīgi seko tālāk jau Remiņš un Aploks. Atgādāsim, nu, Aploks traumas dēļ arī šovakar komandai tomēr vēl nevar palīdzēt. Taču redzēsim ļoti iespējams viņu šajā sērijā laukumā. Tomēr ieraudzīsim gan nopietnu lomu jau otro sezonu šis gados jaunais uzbrucējs spēlēs Zemgalē. Pašlāk gan iemetien Zemgales aizsardzības zonā, iemetienā Remiņš un Durdins. Attiecīgi Mogo pirmā maiņa un Zemgales otrā Rīpa Kurmis. Nu, neizdodas Kurmim savaldīt Rīpu, tur gan aizsargs palīdz noturētos zonā. Un pašlaik gan Zemgales hokejs raidīja pārvisam laukumam. Līdz ar ko jā, fiksēts tiek pārmetiens, vēl viens iemetiens sakos Tomu Konrādu vārdu priekšā. Jā, kā jau minēju, maču ievadā abu komandas vienībās nav vairāku spēlētāju attiecīgi. Zemgales rindās nav Jorena Grauda un Olofa Aploka. Tikmēr Mogals šodien spēlē bez Aleksandra Fedejeva, Nikola Jerofejeva. No tāpat arī komandas kapteiņa Dmitrija Šantsovoja. Jā, nu, tikmēr redzam vēl viens pārmetiens tiek fiksēts. Neierasti daudz šokar pārmetienu mēs redzam priekšā play-off spēles. Pat priekš Latvijas čempionāta. O, tikmēr iemetiens vēl viens Tomkonāt vārdu priekšā, Rikards Remiņš Tomas Cings, ļoti ātrs iemetiens, ātri uzvar
Mogols savielas uzdur uzmetienu pa vārtiem, turpat atradās Ronalds Cīngs, taču arī nespēja pielbot. Pašlaik cīņa laukuma stūrī. Filimonovs piespēlis vārtu priekši. Nu, tur pavisam maz pietrūkst Mogo hokejistiem. Vēl viens metiens, šoreiz gan lido garām vārtiem. Savielas notur ripu zonā. Nu, jau aiz vārtiem Cīngs iegūst ripu, Cīngs. Nu, šobrīd visnotaļ aktīvs uzbrukums. Mogo izpildījumā tur nu, patraucēja Jānim Brakšam izdarīt metienu. Tēmē viņš vārtu augšajā stūrī. Taču ripu lidoja visnotaļ tālu no tiem. Toms Konrāds iesaistās cīņā. Mārtiņš Mežuls piespēlē ripu tālāk Remiņam. Nu, visnotaļ labi Remiņam izdodas piespēlēt tālāk Miezim. Taču Miezis tiek ātri apturēts. Un nu jau, nu jau spriekš dodas Rudolfs Prūsis, kopā ar viņu Aleksandrs Pabūrins, Prūsis. Un tiek bloķēts Prūšu metiens, arī pats tā ir laukumu. Iemetiens sekos Zemgales aizsardzības zonā. Jā, nu šķiet Rudolfs Prūsis gada labi ieties Mogo komandā šajā sezonā. Spēlē lielāko daļu laika 3. 4. Maiņā. Nav nemaz nav tik rezultīvs, cik iespējams viņš pats to vēlētos, taču nenoliedzam ir viens no pamanāmākajiem hokejistiem uz laukuma Mogo rindās. Aktīvi rāvis uz priekšu, uz pretinieku vārtiem. Nu, un nes komandai enerģiju cīnīties. Redzam, vēl joprojām viņu maiņu laukumā iemetienā Jānis Zaka. Un Artūrs Āboliņš abām vienībām 4. Maiņas attiecīgi šobrīd. Nu, uz Zemgales gadījumā gan 3. Maiņa, kā jau minēju, spēlē vienā 3 maiņām. Zemgales hokejs šajā spēlē, šajā sērijā Babūrins. Pagājušās sezonas play-off rezultīvākais spēlētājs. Nu, tikmēr kļūdās Valjeks Sorokins, izcīna ripu Kurņīgins. Kurņīgins. Nu, taču labo savu kļūdu Valjeks Sorokins, atgūst kopā ar Jānu Zaku viņa ripu. Rudolfs Prūsis. Aktīvu presingu Māris Mies, neļauj uzsākt uzbrukumu. Iegūst šobrīd arī ripu, taču tomēr tiek atbruņots. Jā, nu, redzam aktīvu. Aktīvu, prot, presingot ne tikai Sergejs Durdins Elvis Želbovskis, bet arī Zemgales hokejists Gončruks izdara metienu klupienā gan, līdz ar ko, nu, lidotas garām vārtiem. Arī pašlaik kļūdās saspēlē Mogo hokejs, viss notiek neuzmanīgi savā aizsardzības zonā spēlē laukuma saimnieki. Oļoks Sorokins izdodas viņam raidīt ripu ārpus savas aizsardzības zonas, tiesaistās cīņā nu jau Toms Konrāds. Tā piespēles priekš, taču adresāt tā nesasniedz, fiksēts tiek vēl viens pārmetiens. Nu, šķiet jau 3. ja ne 4. reizi 3,5 minūšu laikā fiksēts pārmetiens Jelgavniekiem, iemetiens viņa aizsardzības zonā. Iemetienā Āboliņš un Feuku Tistovs. Iemetienā pārāk Mogo hokejisti. Taču visnotaļ ātri viņš arī par ripu pazaudē vārdu priekšā pašlaik nu, rūpi nospēlē Anšs. Sanāk arī viņam iesaistīsies cīņā. Piespēles priekšā Āboliņš atstāja ripu Mamonovam. Mamonovs, kā jau minēju tikko, komandas rezultīvākais spēlētājs regulārajā sezonā. Nu, tikmēr jau attiecīgi 4. vai 5. reizi pārmetiens šajā periodā Jelgavniekiem. Nepilns 4 minūtes aizdīts 2. trešdaļā. Atgādināsim, rezultāts vēl joprojām 0-0. Nav nevienai no komandām izdevies atklāt šī mača rezultātu. Vēl joprojām laukumā banku vienībām pirmās maiņas. Neizdodas Mogo uzsākt uzbrukumu. Nenotur viņu tomēr ripu uzbrukumu zonā. Nu, izlēc uz maiņu Viktors Jasjons. Uzreiz uztver ripu uzbrukumu zonā. Pašlaik laukuma stūrī. Tur aktīvi pret viņu cīnās. Livars Lāns nogāž Jasjons zemē. Taču Jasjons redzam ripu tobēr. Tomēr izcīna, netiek Livars Lāns ar viņu galā. Nu, šobrīd gan saspēles starp Lānu un Milleri nav precīzi. Pārtā ripu Lipsbergs raida tā uz priekšu gaisā. Piespēle pielbo Tauriņš, pārmetiens netiks fiksēts. Mežulis neizdodas piespēlēt ripu tālāk. Tagad gan piespēle pārtā Zemgales hokejisti. Jā, un ja salīdzinu arī priekšējos arī, ja salīdzinu Prizmas Zemgales spēlēm, nu, tad tomēr redzam šovakar vēl laukumā. Mazāk tehniskā brāķa, mazāk neprecīzu piespēļu, taču krietni aktīvāk abas komandas iesaistās cīņā, gan aktīvi, gan prasmīgs prot pārtājot pretinieku piespēles. Nu, līdz ar ko arī šajā spēlē uzbrukumi neveidojas komandām tik raiti.
Taču tas tomēr ir nedaudz nu jau citu iemeslu dēļ. Nu, redzam notvarību Tomas Kalinēts, vēl viens iemetiens sekos Jelgavnieku aizsardzības zonā. Laukumā Durdina un Abuliņa virknējuma attiecīgi otrā maiņa Mogo un trešā Zemgalei. Želbovskis varēja drīt laukumu stūrī, tur cīņā iesaistās Durdins, Durdins. Nu, neizdodas tur īsti piespēli. Nonāk rīp pie Toma Konrāta. Maz ticams, ka to Sergejs Durdins biecerēs kā metienu. Taču tas nozīmē vienīgi to, ka tiks izdarīts vēl viens iemetiens Jelgavnieku aizsardzības zonā. Nu jau esmu pazaudējis skaitu, cik šajā periodā šādi iemetieni jau ir paspēti veikt. Nu, atkārtos iemetienu abas komandas, no abas vilpa līnija tiesnes. Nu, vēlējās nākt laukumā Valentīns Feoktistovs, galvenais tiesnesis gan palūdz Feoktistovu doties atpakaļ uz komandas rezervistu soliņu. Iemetienā arī izcīna Jelgavas hokeja strāja to pāri visām zonām, kārtējo reizi tiek fiksēts pārmetiens. Nu, ļoti lēni iesāksies šī otrā trešdaļa šajā mačā. 5 minūtes 3 sekundes aizdīts. Nu, šoreiz gan Durdins rāja drīpais pretnieku vārtiem, tur gan to uzreiz izcīna Jelgavas hokejisti. Saglabā gan ripu zonā Mogo, Želbovskis iesaistās cīņā, efektīgs spēka paņēmiens. Nu, un tomēr fiksē noraidījumu maču galvenais tiesnes. Līdz ar ko uz noraidīto soliņu dosies Elvis Želbovskis pirmo reizi šajā periodā, iespējas spēlēt skaitliskajā vairākumā Zemgales hokejistiem. 5 minūtes 18 sekundes aizdītas. Jā, nocerēsimies, iepriekšējā trešļā neizdevās nevienas kāds, ko vairākumu realizēt Zemgales hokejistiem. Gan labi arī šajā mačā viņi prātu pieturēt rīpu, izspēlēt vairākumu. Taču pietrūka paša galvenā, pietrūka arī šokar metienu. Un redzam pašlaik gan Andrejs Lavrenovs ātri iegūst rīpu, rāja to pārisam laukumam. Vēlreiz uzbrukums jāsāk Zemgales hokejistiem. Dīdis Jansons uzsāka uzbrukumu, uzreiz piespēja Bulītim. Bulīts rāja dribu grāpmali. Jā, nu, aizturētās zonu, tur kāds no partneriem bija pasteidzies, tagad atstāja pēdējais jāgalnieks pretnieku zonu. Jānis Bulīts vēlreiz Zemgales hokejistiem jāsāk uzbrukums no savas aizsardzības zonas. Jānis Bulīts rīpa. Jā, nu gan bieži ievada uzbrukums Jānis Bulīts, tikmēr kļūdās Mogo hokejs savā aizsardzības zonā, izcīna rīpa Batraks, Bulīts. Nu, Bulīts tomēr viens no pieredzējušākiem komandas aizsargiem, nu šķiet pieredzējušāks pa viņu vienīgi Vitālijs Gončaruks. Un tagad gan aktīvā cīņā Andrejs Lavrenovs raidīja vēlreiz pārsam laukumam, minūtes, kas kā vairākumā jau aizvadīt, nomainās abu komandu virknējumi, Jansons. Kristaps Millers. Jā, nu vismaz pagaidām maz šī cīņa atgādina play-offu. Tomēr šādi izskatās vairums regulārās sezonas cīņu. Nu, iespējams, komandām nedaudz pietrūkst emociju laukumā. Būtu ļoti ticams, ka spēle mainīsies brīdī, ka kādai no komandām izdosies atklāt maču rezultātu. Taču pagaidām gana mierīgi spēlē abas komandas. Mārtiņš Mežuls piespēlē ripu Milleram, neizdodas Milleram ievadīt uzbrukumu. Pazaudē ripu Kūrums, tikmēr paliek prezentumā Lipsbergs. Nu, bloķēs tiek viņa metiens, atstāja ripu laukumu. Vēl viens iemetiens sekos Jelgavnieku aizsardzības zonā. 18 sekundes vēl skaidrs, ka vairākumā jāizvada Jelgavai. Tad laukumā atgriezīsies Elvis Želbovskis. Nu, skaidrs, ka Zemgales hokejistiem jābūt uzmanīgiem līdz vairākumu beigām. Tomēr Želbovskis ir nenoliedzami viens no prasmīgākajiem Mogo un iespējams pat visu Latvijas čempionātu uzbrucējiem. Skaidrs, ka ātri viņš var sasniegt pretnieku vārtus. Un ar, nu, tomēr visnotaļ veiklām rokām apspēlēt arī Tomu Konrādu. Nu, pašlaik gan iespējams nenāksies ar šo situāciju saskrieties Zemgalē. Pēdējās sekundes uz priekšu teica Juris Ziemiņš. Aktīvi nospēlē Jānis Brakšs, neļauj viņam izdarīt metienu pa vārtiem. Atgūst ripu Mogo, tālu piespēles priekš.
Nu, taču redzam, pagalam neprecīzi neizdodas Želbovskim to uztver. To tā vietā uztver Jānis Bulīts. Viņš šobrīd arī parī aiz vārtiem. Apmanu no Sergeju Durdinu. Jelgavnieku aizsarga duets. Tikmēr neuztver arī pārtūras Batraks pie zilās līnijas. Fiksēts tiek pārmetiens. Līdz ar ko vēl viens iemetiens sakos Zemgales aizsardzības zonā. Pašlaik otrajā trešdaļā aizdīts 7 minūtes 35 sekundes. Atgādāsim. Rezultāts joprojām 0-0. Izcīna rīpa Mogo hokejisti. Ronalds Cinks laukuma stūrī. Piespēlēja tālāk partneram Filimonovs. Pret viņu Jānis Bulīts. Neļauj izvērst uzbrukumu Filimonovam Bulīts. Pašlaik gan aptur. Taču atstāja rīpa laukumu no Didži Jansonu. Tomēr... Kā arī paaizsargs tiklu pirms tā laukuma atstāja līdz ar ko 2 minūšu sots šajā epizodē nesakos. Mačs turpināsies ar 5 spēlētēm ap komandas sastāvos. Iemetiens Zemgales aizsardzības zonā. Iemetienā Cinks un Artūrs Āboliņš. Izcīna rīpa Āboliņš. Gončuks raida to grapmalu. Kurņīgins centās piespēlēt to tālāk, taču noslēdz zonu Aļiks Sorokins. Pašlaik cīņa pie laukuma apmals. Felk Tīstavs, Mārs Miezs uzbrukumā, tur arī Raivis Kurņīgins. Nu, neizdodas piespēle, neizdodas saglabāt rīpa uzbrukuma zonā Zemgalē. Vēlreiz jāsāk būs viņam uzbrukums no savas aizsardzības zonas šobrīd. Nu, nedaudz vairāk tomēr rīpa kontrolē Jelgavas hokejs, taču nevarētu teikt, ka līdz ar to viņiem izdotos izveidot bīstams moments pie pretinieku vārtiem. Pirmajā periodā nenoliedzam redzējām krietni vairāk vārdu gūšanas iespējas abu komandu sastāvos. Redzam Lāns atgūst rīpu Zāka, neizdodas piespēle. Babūrins to tomēr uztver. Otrā pusē Prūsis, pats met Babūrins pret vārdu stabu šķiet atsits rīpa. Nu, viens no diviem vārdu stabu vai Konrāta Maska. Nu, pašlaik gan izstāsts, ka drīzāk rīpa atstāsts pret Konrāta Maskas. Novilcis viņš to šobrīd ir sakārto ekipējumu Jelgavas vārdsargs. 8 minūtes 58 sekundes aizdīts otrajā trešdaļā. Iemetiens sekos Zemgales aizsardzības zonā. Laukumā paliek Prūsis, Zāka un Babūrins. Aizsardzībā Lāns Joluškins. Tikmēr Jelgavai laukumā otrais uzbrucēja virknējums ar Rihardu Tremiņu iemetienā. Un atcerēsimies, ceturtajā spēlē Rihards Tremiņš guva uzvaru nesošos vārdus Zemgales sastāvā. Viņš bija precīzi pagarinājumi 4. Minūtē. Nu, domāju to, ka 3 no 5 iepriekšējās starpdaļfināla kārtas spēlēm starp Zemgalu un Prizmu beidzot pagarinājumam. Lieku reizi nav jāatgan, tikmēr maz pietrūks Jasjonim, lai iekļūtu pretinieku zonā pret diviem spēlētājiem. Tomēr tiek viņš apturēts un bez pārkāpumu. Bīstam izspēles uz Konrāta vārtu priekšu, arī metiens, nogās tiek Mogos spēlētājs Prūsis. Nu, protestē Soliņš, nedaudz arī līdzutē, taču spēle turpinās. Āboliņš piespēlba Būrinam, daļai nomainījušies Mogo spēlētāji. Mamonos iznāca uz mājuņus, atsits rīp no Kalinātas, šoreiz metiens nav precīzs, šķiet piebūtjai to kāds no Jelgavas hokejistiem. Nu, šobrīd nedaudz aktīvāks uzbrukums izdevies Mogo vienībai. Notur ripu zonā Lāns, raidēs vārtiem, tur Želubauskis, Vladimirs Mamonos. Un tomēr pazaudēja Ripma Monovs, atgūstot to Valentīns Felktistavs. Tā piespēle pa gaisu, Ripu vārtu priekšā. Un Henrijs Anšs spēlē uzmanīgi, piespiež Ripu. Nu, līdz ar ko iemetienus pārmaiņas pēc seko smago aizsardzības zonā. Laukumā Jelgavniekiem nāk pirmā maiņa. Nu, pirmā maiņa redzam laukumā arī Mogo vienībā iemetienā Felktistavs Āboliņš. Palūdzu Āboliņu nomainīties līnīties, nes viņa vietā nāks Miks Lipsbergs. Nu, izcīna rīpa Mogo hokejs, Brakšs piespēle grāpumālu Savielam, Saviels. Piespēle pa gaisu, taču uz zilās līnijas pārtar to Valentīns Felktistavs, Zemgales saglabā rīpa uzbrukuma zonā, taču tagad gan. Viņi vēlreiz izdodas bulītiem uz zilās līnijas pārtar to uzbrukumu, vēl vienu pretinieku uzbrukumu apstādināt jau pa tā pašā saknē. Ar Ripu Batraks savā aizsardzības zonā atstāja to Ripu Bulītim. Bulītis. Un Valentīns Felktistavs.
steidz priekšu Felku Tistavs iesto pretnieku zonā. Nu, un tomēr netiek trim spēlētājiem viņš garām. Tagad Lipsbergs aizsniedz tomēr pēc rīpas. Atstāja to Mamonovam. Mamonovs nedaudz pazaudē uz brīdi rīpa. Nevar tuvoties tālāk vārtiem izdarīt metienu. Lipsbergs laukuma stūrī. Piespēl Mamonovu. Visnotaļ viltīgi ap šo uzbrucējs vēl starpā saspēlējis ilgāku laiku tik galā viņa ar vairākiem pretspēlētājiem. Taču šobrīd gan uz brīdi bija rīpa pazaudējuši. Tagad atkal Mamonovs ar rīpu. Laukuma stūrī meklē partners. Vārtu priekšā trīs spēlētāji. Apsludo vārts Mamonovs. Atlēc rīpu vārtu priekšā. Pietur Konrāds durdina rīpu. Durdina nūju. Tiesnešs vilpa klusē. Šobrīd visnotaļ noslēgušies pie pretinieku vārtiem Mogo spēlētāju. Šķiet no Mamonovu rīpu. Metiena atstās rīpu pret vārtu stabiņu. Pacēl tiesneša roka. Nu, ļoti bīstam uzbrukumu pretinieku zonā savēpa Mogo spēlētāji. Tiesa šobrīd arī tieši Mogo spēlētāji nopelna noraidījums. Noraidīto soliņu dodas Miks Lipsbergs. Līdz ar to otro reizi šajā periodā skaitliskajā mazākumā paliek laukums saimnieku. Vēl viena iespēja spēlēt vairākumā zemgalē. 11 minūtes 33 sekundes šobrīd aizdīts otrajā trešļā. Nu, nedaudz. Jā, nu redzam. Sergejs Durdins pavisam neapmierināts ar tiesnešu lēmumu. Neizdodas zemgalē izcīnīt rīpu. Lavrenovs rāja to gar apmalu. Jasjons notver to raugumu. Sorokins. No Sorokins kļūdās, taču šoreiz gan veiksmi grāja rīpu vārdusam laukumam. Tur šķiet Želbolskis pašlaik būs pirmais pie rīpas. Pret viņu Toms Tauriņš. Neļauj Tauriņš Želbolskam izvērst uzbrukumu, saglabāt rīpu. Nu, pašlaik gan cīņais pretinieku vārtiem. Skaidrs, ka šis nav tas, ko Zemgale vēlētos dalīt. Nu, bīstams uzbrukums galvā. Nu, visnotaļ nesmuks spēku paņēmiens Jasjoņa izpildījumā pret Želbolski. Redzam uz ledus. Uz ledus Želbolskis vien pašlaik ceļas kājās. Jā, nu, tā arī tiesnesis traktē uzbrukums galvā. Redzēsim, vai šis būs tikai 2 minūšu sots vai tomēr garāks. Nu, visu piektorim Jasjoni ir 2 plus 10 minūšu sots, attiecīgi nevarēs viņš 10 minūtes atgriezties laukumā. Taču pašlaik nākamā pusotra minūte. Nākamā pusotra minūte abas komandas spēlēs 4 laukuma spēlētājiem. Redzam nelielu pauzu uz ledus. Nu, un Ripa pie Toma Konrāda. Līdz ar ko vēl viens iemetiens sakos jāgunieka aizsardzības zonā. Iemetienā Ronalds Cings, pret viņu Kristaps Millers. Izcīna rīpa Rihards Rēmiņš, raida to ārpusos aizsardzības zonas. Un no jau 2-1 pret 1 skaitliskajā mazākumā Mārtiņš Mežuls izdodas Mežulim pielikt nūju. Taču rīpa lido garā Mārtiem. Jā, nu, atcerēsimies tomēr, ka Mežuls ir aizsargs. Taču šajā uzbrukumā skaitliskajā mazākumā viņš atradās pašā uzbrukuma smailē. Neko tālu no vārtiem rīpa nemaz nelidoja. Nu, pašlaik aktīvu presingu Zemgales spēlētāji neļauj pretniekiem iesākt uzbrukumu. Parūsim, atsit rīpu. Pašlaik šķiet cīņas tomēr varēs uzsākt uzbrukumu. Sorokins uzņems vadību, ievad rīpu pretnieku zonā, atstāja to partnerim. Tur gan pa vidu izlido cīņas. Nu, nedaudz nesaprotas savā starpā Mogo hokejist. Vēl viens pretuzbrukums Millers. Un arī šoreiz nesaprotas Zemgales spēlētāji. Tur piespēlēja ripu zilo līniju Millers, taču piespēlījis precīzi nebija. Nu, neliels haoss uz ledus šobrīd. Edgars Kurms izcīna ripais pretinieku vārtiem. Bulītim spēku paņēmies par viņu neizdodas. Epizodē šiet vairāk cieši tieši bulīts, krīt uz ledus. Nu, tikmēr viegls uzmutiens par to Konrāta vārdiem Kurma izpildījumā piespiež ripu. Toms Konrāds un līdz ar ko vēl viens iemetiens sakos Jelgavas aizsardzības zonā. Vēl 21 sekundām komandas spēlēs 4 laukuma spēlētājiem. Taču tad laukuma atgriezīsies Miks Lipsbergs un precīzi pusminūtes vairākums garš būs laukuma saimniekiem. Nu, redzam, palūdzu tiesnesis nomainīties Artura Aboliņa iemetienā. Izcīna rīpu Zemgale, raida gar apmauto Jānis Bulīts. Taču neizdodas ar Bulītim tālāk aizvirzīt rīpu. Nu, savā vārtu priekšā kļūdās Zemgales hokejisti.
šķiet pats sadūrās komandas biedri. Nu, maz pietrūks Filimonovam, lai uztvērtu tripu vārtu priekšā. Lānu metiens tiek bloķēts. Redzam, atgriežas laukumā Miks Lipbergs, sāk smogo vairākums. Pusminūte atgādināsim, tagad 5-4 spēlē smogo spēlētāji. Lāns neizdodas Lānam piespēle. Bulīts rāda arī pār pretnieku zonas. Taču tur Jānis Brakšs sagaida arī plaukumu centrā. Uzreiz steidz atpakaļ. Ieslido zonā Pūrmis. Lipbergs. Nu, neizdodas. Neizdodas nostāties pretnieku zonā Mogo hokejistiem. Redzam rīpa aiz Anča vārtiem. Pirmais pie rīpas Māris Miezis. Miezis tur uzreiz divi pretspēlētāji pret viņu. Tikmēr laukumā atgriežas Raivis Kurņīgins. Izciet viņš 2 minūšu sodu Jasjoņu vietā. Atgādināsim, Jasjonis saņēma 2+10 minūšu sodu par uzbrukumu galvas apvidū. Nu, Raivis Lāns arī dziļi pretnieku zonā. Tur pirmais pie tās Tomas Konrāds. Neizdodas jāgauniekiem piespēle. Un līdz ar ko fiksēts vēl viens pārmetiens. Jā, nu, redzam šobrīd periodu otrajā pusē tomēr nedaudz aktīvāk komandas uzsākušas spēlēt. Un nedaudz aktīvāk apdraud to, nu, Tomu Konrādu sargātos vārdus. Laukumā pirmais uzticēja virknējums Mogo rindās. Tikmēr zemgalē trešā maiņa, Tauriņš ar rīpu. Raida to grāpmalu un atsētā zemgales aizsardzības zonu Brakšs. Neizdodas ievadīt uzbrukumu Mogo hokejistiem, Momonos arī. Iesludo pretnieku zonā, taču nebija paspējis iesludot Miks Lipbergs. Palūkojas nu, visnotaļ kritiski līnīties uz virzienā Lipbergs. Taču svīla pratskanējas, iemtiens sakos laukuma neitrālajā daļā. Nu, otrajā trešdaļā pašlaik jāizvada vairs 5 minūtes 16 sekundes. Tā arī pagaidām nevienai komandai maču rezultātu nav izdevies atklāt. Brakšs ierēja drību dziļu pretnieku zonā, laukuma stūrī, pirmais pie tās Tauriņš. Un neizdodas ievadīt uzbrukumu zemgalē, vēlreiz arī zemgales aizsargs, Saviels. Nu, atstāja ripu zonu, pavisam nedaudz, tomēr atradās tā laukuma neitrālajā daļā. Līdz ar ko vēlreiz atskan tiesneša svilpiem, tiens sakos neitrālajā laukuma daļā. Redzam otrā maiņa Mogo hokejistiem laukumā, tāpat arī Zemgalē, iemetienā Durdins un Remiņš. Neizdodas Zemgales hokejistiem ievadīt uzbrukumu pašlaik. Arī Pedgars Kūrnis pretnieku zonā, piespēle grāpmalu Durdinam. Durdins tiek apturēts, aktīvi tur nocīnās Didis Jansons, tikmēr zilās līnijas, maz pietrūks Sorokinam. Lai noturētu rip zonā un nu izgājiens 2-1, Remiņš un Miller, Remiņš met. Taču atvēr šo metienu Henrijs Anč. Jā, ne pirmo reizi abi šie spēlētāji devās izgājienā uz pretnieku vārtiem. Aizdītajā sērijā pat prizmu vairāk šāds epizodes abiem uzbrucējiem izdevās izveidot Millers. Centās piespēlēt ripu Remiņam, taču piespēle bija krietni par vāju. Lai gan tajā brīdī Remiņš atradās vien 2 metru attālumā no Millera. Tikmēr Durdins otrā laukuma pusē izdara metienu no nulas leņķa. Nu, turpina rauties uz vārtiem, taču atkārtot metienu viņš nespēja izdarīt, to viņam neviens neļauj. Vēl 4 minūtes jāizvada otrajā trešdaļā, arī Pelvis Žilbauskas piespēles priekš Sorokinam. Nu, neizdodas Sorokinam ievadīt arī pretnieku zonā, pagājis to raidā ap savas aizsardzības zonas Jelgavas spēlētāji. Arturs Āboliņš aizkavējas uzbrukuma zonā Kurņīgins, paspēja izsludot ārpustās. Nu, maz pietrūks pašlāk arī, lai aizsniegtos līdz Jānim Zakam, atņemt viņam ripu, tomēr Mogo hokejs uzsāk uzbrukumu. Babūrins laukums stūrī, turpret viņu divu pretspēlētā iesaistās cīņā arī Rudolfs Prūsis. Nu jau arī otrā laukuma stūrī, tur Mārtiņš Mežuls pakļūpa kļūdās Prūsis. Jā, nu pietiekam labi šajā spēlē darbojas Mogo ceturtā maiņa. Tikmēr vēl viens izgājiens bīstam, vēl viena laba iespēja Mārtiņam Mežulim. Arī šoreiz neizdodas viņam pielikt, nu ja ir raidīt ripu vārtos, vēlreiz Mežuls vārtu priekšā. Notur ripu uzbrukuma zonā Bulīts, raida to tālāk, tur Miezis piespēlē ripu Kurņīginam. Kurņīgins otrā laukums tur ir gan viens zemgals spēlētāji nav, atgūst ripu jo Juliškins un Mogo. Raida vienkārši ārpus zonas, steidz nomainīties. Arī pietur Toms Tauriņš nomainās arī zemgals uzbrucēji, tā piespēles kreiso malu Batrakam, taču izdodas ielausies pretnieku zonā zemgalē, Feuk Tistovs.
Kerčs. Nu, pazaudēja Ripkerčs savā aizsardzības zonā. Jūras Ziemiņš neļauj Ziemiņam izdarīt metienu. Jā, nu, aktīvi nocīnījās šajā epizodē Jelgavas pirmā maiņa. Tikmēr Ronalds Cinks iesdo pretinieku zonā, izdara uzmetību vārtēm, atlēkus ir Rīpa. Nu, un pavisam maz pietrūks Valerijam Filimonam. Latkā mača rezultātu redzējām, vārdi bija pilnīgi tukši. Filimonos vēlreiz ar Rīpu. Atspēl zilo liniju Savielam. Brakšs piespēlis vārdu priekš, lieliski iespēja. Nu, skaists Cinka plauksts metiens, taču lido nedaudz virs vārtiem. Labs uzbrukums Mago izpildījumā. Ronalds Cinks atstāja Ripu Brakšam. Brakšs piespēlis priekšu. Ievad Ripu pretinieku zonā Kerčs. Pēc tās teica Cinksa Lidbergu. Pirmais gan nonāk pie tās āboliņš. Zemgala atgūst Ripu. Taču vai spējas Zemgales hokejs atstāt savai sardzības zonu? Nu, pašlaik iegūst Ripu Rīdis Jansons. Steidz pret uzbrukumā Jansons. Skaist apspēlē pretinieku vārds ar pacelt tiesnešu roka. Nu, redzam divus Zemgales hokejušus lēdz par pretinieku turēšanu. Nu, noraidīts tiek kāds no Mago spēlētājiem. Soda metiens gan šajā epizodē, protams, netiek piešķirts. Tikmēr vēl viena iespēja skaidrs, kā vairākumā spēlēt būs Zemgalē. Pašlaik gan līdz otrās sarežģības beigām atlikus minūtu un 44 sekundes. Nu, jā, nu kārtējo reizi Latvijas čempionātos spēlēs neapmierināts ir Oļegs Sorokins. Šobrīd ir tiesnēs diskutēja Vladimirs Mamonovs. Nu, neliela pauzīte uz ledus. Nevēlas īsti viņš doties no rītītos soliņ, taču, nu, jā, ilgi viņš šādi nevēlēsies darīt. Tikpat iespējams arī saņem 10 minūšu disciplināru sodu. Nu, pašlaik lēnā garā tomēr slidinās viņš noraidīto beņķi. Līdz ar ko pavisam drīz jau varēsim arī redzēt iemetienu pret Mago aizsardzības zonā. Iemetienā Remiņš, laukumā Jelgavai otrais uzbrucēja virknējums. Un neizdodas Remiņam izcīnīt Rīpu Anšs. Notur Rīpu zonā Gonšruks, tur Soroki, Miks Lidbergs aktīvi nospēlē ābūliņš. Piespēlēs vārtiem Remiņam, Remiņš atspēlēs uz līniju Bulītim. Nu, labi nostājušies Zemgales hokejs, tagad tikai jāizspēlē vairākums. Remiņš piespēlē pāri pa laukumu Gonšrukumu. Nu, un bīstams Gonšruku metiens, turpat vārdu priekšā. Centās nu pielikt Ants Āboliņš, taču Rīpa nonāca Anča aizsargcimdā, līdz ar ko vēl viens iemetiens Mago aizsardzības zonā. 20 sekundes skaidrs, kā vairākumā aizdīts. Tiesa līdz perioda beigām minūte 24. Skaidrs, ka nu, Zemgale ļoti vēlētos redzēt šo skaidrisko vairākumu, doties pārtraukumā jau vadībā, nu, redzot maču gaitu. Jādomā, ka katru vārtu var izšķirt šī mača likteņa. Galu galā rezultāts vēl joprojām 0-0. Ants Āboliņš ar Rīpu. Āboliņš ieraida Rīpu pretinieku zonā, pats pēc tās steidz. Nu, tikmēr Aldis Āboliņš pārliecinoši to raida pāris un laukumam. Uztver to Vitalijs Gonšruks. Pamazām nomainās Mago spēlētāji. Atspēlē Rīpa aiz vārtiem Millers, nomainās arī Nomenās arī Zemgales uzbrucēji, Remiņš, Bulīts. Sāksies jau pēdējā minūte šajā periodā. Tikmēr redzam, ka visas Millers dodas uz priekšu, tiek apturāts, atstāja Ripu laukumu. Iemetienam vajadzētu sakot laukumu neitrālajā daļā, vēl 33 sekundes otrajā trešdaļā. Iemetiens centrā, tur Sergejs Durtins un Valentīns Feuk Tistavs. Līdz ar ko pirmā maiņa noslēgs šo periodu Zemgalei. Tauriņš neizdodas piespēli partnerim. Tur Durtins mierīgi raida Rīpu dziļu pretinieku stūrī. Aktīvu presingu Elvis Želbovskis vēl 20 sekundes otrajā trešdaļā. Feuk Tistavs ar Rīpu centīsies ievadīt uzbrukumu. Feuk Tistavs tiek galām Durtinam. Nu, skaists spēlē Feuk Tistavs, maz pietrūks viņam, lai gūtu vārtus. Jā, nu, viss noteikti laba epizode Valentīna Feuk Tistava izpildījumā. Viņš arī pašlaik, jā, nu, liek teikt, viens no rezultīvākajiem ne tikai Zemgales rindā šajā play-off sērijā, tā arī visā Latvijas čempionātā. Paliks Feuk Tistavs laukumā, redzējām, tur ne tik izgrūsti vārti, ietriecās tajos. Šis uzbrucējs un iemetiens pašlāk laukuma neitrālajā daļā, pēdējās 7 sekundes otrajā trešdaļā.
Mežuls rādīja dziļu pretinieku zonā 3 sekundes. Nu, skaidrs, ka nepaspēs vairs izdarīt metienu Zemgales hokejisti. Nu, līdz ar to otrā trešajā mačā noslēgusies. Noslēgusies vēl joprojām ar bezvārdu neizšķirt 0-0. Nu, jā, pirmajā perioda pusē abas komandas spēlēja visnotaļ gals un visnotaļ maz uzbrukums redzējām uz pretinieku vārtiem. Tad tālāk jau tomēr abas komandas kļuva aktīvākas, tomēr izveidoja vairākus bīstams vārdu gūšanas moments. Taču vēl joprojām nevienai no komandai mača rezultātu nav izdevies atklāt. No trešo periodu Zemgale iesāks skaidrs kā vairākumā, atliks tur vēl 16 sekundes un tad arī tiekamies. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam! Viena nakts, lai aizbēgtu, viena nakts, lai izdzīvotu. Liams Nīsons, Eds Hēris, asa sižeta trillerī, nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Labvakar, dārgie sporta draugi, dārgie hokeja līdzutēji! Šovakar esam Volvo ledushallē, kur pēc kādas minūtes sāksies šiet līdz šim izslēgšanas kārtas. Saistošākā cīņa attiecīgi laukuma saimnieka Rīgas Prizma savā laukumā uzņēmis hokeja klubu Zemgale. Neļauj pretiniekiem uzsākt uzbrukumu, vienīgi pašlaik Valentīns Fjauka Tistavs dūdzi uz priekšu, sasniedz pretinieku zonu. No tur ir lauži uz vārdu priekšu, ielikāt atspēlē vārdsargu un 1-0 izdodas Jelgavniekiem izvirzīties maču vadībā. Pašlaik spēlēts 11 minūtes 20 sekundes, dzirdam Jelgavnieku Gavils. Jā, nu tik tiešām šajā situācijā bezpēcīgs Biedgars Lūsiņš. Eleganti viņu apspēlē Valentīns Fjauka Tistavs. No tur neizdodas atspēlēt aizsargam Ripi Jelgavniekiem. Mās Mies iesaistās ciņā, taču saglabāli Ripi Jānis Lukaševs, kas atdod to tālāk Brantam. Redzam, laukumā viņiem atkal trešais uzbrucēja virknējums, tomēr ar trim uzbrucēja virknējums, skaidrs, ka vairāk maz spēlē laukuma saimnieks. Vārdu priekš laužas Freimans un izdodas gūt vārdus, izdodas tos kaut kādā veidā iebakstīt Prizmai. Un ar trešo piegājienu panāk 1-1. Nu, redzam, tur vārdu priekšā aktīvi nocīnījās gan Sands Grimbergs, gan Kārlis Brands, taču vārdu gomas Kārļa Branda kauntā. Pašlaik, kad otrajā trešļā spēlēts 16 minūtes. Pārāk šajā divcīņā Toms Tauriņš. Viņam izdodas piespēles priekš Viktoram Jasjonim. Jasjons viens par Edgaru Lūsiņu. Un izdodas vadībā izvirzīties Jelgavai otro reizi šajā mačā. Trešā perioda ievadā ļoti svarīgs vārds gūst Viktors Jasjonis. Līdz ar ko Zemgale. Zemgale panāk 2-1. Rādrī pārpus savas aizsardzības zonas un pārtvar Rīpa Kristaps Millers. Vien uz brīdi devies viņš bija uz ģērtvēm. Pacelt tiesnešu roku nogās Rihards Remiņš. Un bulītes. Tiek nozīmēts bulītes uz Edgaru Lūsiņu vārtiem. To izpildīs neviens cits kā Rihards Remiņš. Nu, ir izdevies Remiņam šajā sērijā pārspēt Edgaru Lūsiņu. Atcerēsimies jau maču ievadā minēju. Remiņš ar Rīpu. Nu, tēmē viņš vārdu augšajā stūrī, taču prasmīgi nospēlēs Kārlis Zakrevskis šo metīnu atvaira. Līdz ar to rezultāts vēl joprojām 2-1. Vēl 10 minūtes 39 sekundes jāaizved trešajā periodā. Nu, neizdevās redzējām pēc metiena noturēt arī paisaikt cimdā Tilgomu Konrādām, taču pašlaik uzbrukums 2-1, Māris Miesis, Viktors Jasjons. Un 3-1, izdodas 3-1 panāk Mārim Mieziņ. Vēl 5 minūtes 33 sekundes jāizdod, Miķels Freimans triec nūju par bortu, taču tās rezultātu nemainīs. Ļoti maz laika palicis Prizmai, lai atgūtos. Nu, teiksim tā, ar vienu kāju Jelgava iesoļo pusfinālā.
šobrīd iegūt rīpu. Prizmai Zemgales hokejs, cīņa laukums turi, tur asumi. Nu, redzam Kautiņš. Vārts priekšā, Valentīns Felgtistels, Vladislavs Balakums. Divcīņa šajā mačā. Atur tiesnešu cits no iesaistīšanās šajā divcīņā. Nu, izdara tomēr sitienu pretniekam Zemgales spēlētājs, taču šķiet tas arī bija tāds vienīgais reālais sitiens šajā divkovjā. Vēl viens treimeņu metiņš, šoreiz lido garām vārtiem, Bruno Priedis teica pēc rīpas. Vārtu priekšā praktiski visu prizmas spēlētē, taču atstāja rīpa aizsardzības zonu Jasjons. Nu, maz pietrūkš Jasjonim, lai raidītu rīpu vārtos. Un Zemgales svina uzvaru šajā sērijā ar 3-2, mačā rezultāts 3-1. Atgalināsim, sērijā rezultāts bija pat 0-2 prizmas labā, taču 3 uzvaras pēc kārtas guvi Jelgavnieki. Nu, līdz ar ko trešo sezonu pēc kārtas iekļūst viņa pusfinālā jau piektdien. Spēle pret hokeja klubu Mogo pulkstens 7. Inbox LV ledus halē. Skaidrs, ka svinībām nav daudz laika, pateicis viņu līdzstājiem par gan skaļu atbalstu. Viena nakts, lai aizbēgtu. Viena nakts, lai izdzīvotu. Liems Nīsons, Eds Hēris, Asa Sižeta trillerī, Nakts skrējiens. Kino no 13. Martā. Viņš ir ar apziņu. Viņš ir dzīvs. Viņš ir robots vārdā Čapīs. Fantastikas grāvējs robots vārdā Čapīs. Kino no 6. Martā. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam. Viena nakts, lai aizbēgtu. Viena nakts, lai izdzīvotu. Liems Nīsons, Eds Hēris, Asa Sižeta trillerī, Nakts skrējiens. Kino no 13. Martā.
zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam! Sveicināti, atgriežamies Inbox LV Ledus hallē, kur nu pēc brīža atsāksies trešais periods cīņā starp hokeja klubu Mogo un hokeja klubu Zemgala. Atgādināsim, šis jau ir Latvijas čempionāta pusfināls, pusfināla kārtas pirmā spēle. Nu, un pašlaik pēc 40 minūtēm rezultāts neizšķirts 0-0. Tā arī nav nevienai no komandām izdevies atgūt vārdu šajā mačā, gan aktīvi, gan aktīvi, gan abām komandām izdodas uzbrukt. Redzam, mēs noteļ daudz, pietiekam daudz vārdu gušanas iespējas, taču gan prasmīgi vārtos darbojas attiecīgi Toms Konrads Zemgalei un Henrijs Sančs Mogo rindās. Nu, tikmēr redzā otro trešo periodu Zemgales hokejs iesāks skaidriskajā vairākumā. Vēl 16 sekundes norītīto soliņu pavadīs Elvis Želbauskis. Un pašlaik atgriezies uz norītīto soliņu arī Viktors Jasjons. Atcerēsimies, trešdaļas otrajā pusē nopelnīja viņš 2-10 minūšu sodu par uzbrukumu pretniekam galvā. Nu, tas bija tieši Elvis Želbauskis, par kuru šis pārkāpums sekoja. Redzam. Abas komandas gatavojas iemetienam. Jā, nu tikmēr atgādināsim norit arī otra pusfināla pirmā spēle. Attiecīgi Liepājā laukumsaimnieki tiekas ar hokeja klubu Kurbats. Nu, un arī šajā cīņā pēc pirmā perioda rezultāts ir 0-0. Arī šeit nevienai no komandām nav izdevies atklāt ar maču rezultātu. Nu, līdz ar to skaidrs, ka tāpat kā šeit Inbox LV Ledus hallē, tāpat arī Liepājā. Notiek gana sīva, gana spraiga abu komandu cīņa. Skaidrs, ka pašlaik trešā perioda ievadā abām komandām uzdevums viens. Pēc iespējas ātrāk gūt vārdus, ātrāk atklāt mača rezultātu. Un tad jau skaidrs, ka spēles dinamika mainīsies pilnībā. Šobrīd Jānis Bulītis ierāda arī pretinieku zonā. Tur gan zilās līnijas neizdodas to uztvert Arturam Batrakam. Līdz ar to pašlaik redzam atstājotā Zemgales aizsardzības zonu. Nu, taču fiksēties nespiespēja roku Didži Jansona izpildījumā. Līdz ar ko iemetiens sakos laukuma neitrālajā daļā. Burtiski 3 sekundes palikuši vairākumā. Nu, līdz ar ko nebūs izdevies arī šo skaitlisko vairākumu realizēt Jelgavas spēlētājiem. Redzam, šobrīd Jūris Zumiņš dodas uz priekšu. Tur gan aktīvi pret viņu cīnās Andrejs Lavrēnovs. Ziemiņš pret Lavrēnovu iesaistās cīņā arī Sorokins ap Batraku, tomēr šķiet izdodas Mogo hokejistiem izcīnīt rīpu, dzirdam. Klupināts tika Jūris Ziemiņš, tiesneši svilpa klusē un pamūdušās šķiet tribīnes. Jā, nu šovakar tik skaļu atbalstu vēl komandē neesam dzirdējuši. Šis jau atgādina pagājušo spēli Volvo Ledus hallē, kad nu nenoliedzami Zemgales fanu bija krietni vairāk nekā nominālo mainieku fanu. Tikmēr bija savs pretuzbrukums Miks Lipsbergs. Maz pietrūks Mikam Lipsbergam, lai raidītu ribas zem Toma Konrāda Kaisarga. Dodas uzbrukumā Rihards Rēmiņš. Rēmiņš metiens no aizsaga. Tiek visnotaļ viegli ar šo metienu galā Henrijs Sančs. Millers notur ripu uzbrukuma zonā Andis Āboliņš. Nu, tagad gan pieliek ripu Miks Lipsbergs, atstāja tā Mogo aizsardzības zonu. Nomainās Mogo vienības spēlētāja, arī pietur Sergejs Tjuluškins aizvārtīm, centīsies ievadīt uzbrukumu piespēlu partnerim. Nu, visnotaļ ātri gan Mogo tur tiek apturēt, nekas cits viņai neatliek kā raidīt rīpais pretinieku vārtiem, Toms Konrāds. Neizdodas viņam raidīt rīpu ārpus savas aizsardzības zonas. Bīstam piespēlu, taču redzam Želbauska metiens lido garām vārtiem. Vēl viens metiens pa Konrātu un atkārtots metiens, turpat vārtu priekšā atradās Želbauskis. Labi iespēja gūt vārdus arī Mogo hokejistiem trešā perioda pašā ievadā. Jā, nu, pagaidām vēl 2 minūtes nav aizdīts, taču jau pa pārītim bīstam momentu pie abu komandu vārtiem esam redzējuši, kā jau izvirzīja hipotēze skaidrs, ka abas komandas pēc iespējas ātrāk vēlas gūt vārdus, vēlas atklāt maču rezultātu. Nu, noteikti neviena no komandām nevēlas šo maču novest līdz papildlaikam, novest līdz sodu metienu sērijai, kad, nu, būtībā neviena hokejistu prasmes, bet arī veiksme. Viennozīmīgi
var palīdzēt. Nu, redzam, Mogo vēl viens uzbrukums, Filimonovs ar cīnku, neizdodas Filimonovam piespēli, piespēli prasmīgi bloķē Vitālijs Gončaruks, efektīgs spēka paņēmiens Želbovski izpildījumā pret bulīti, tikmēr Rīpa jau aiz Zauniša vārtiem, cīnks. Rīpa laukuma neitrālajā daļā, uzsver to Gončaruks, ieraida miesa to pretnieku zonā, Jānis Brakša Rīpu, Brakša piespēlis priekšu Kerčam. Un Rīpa šobrīd pie Toma Konrāta, Gončaruks pie tu Rīpus, tā iznomainīties apvienību virinējumu. Joprojām dzirdam aktīvu, aktīvu atbalstu Zemgales hokejistiem. Nu, ticu, ka iepriekšā spēlēt nenoliedzam Zemgalētis palīdzēja doties uz priekšu un pārspēt prizmu. Redzēsim, vai tas komandai palīdzēs arī šovakar. Nu, tikmēr fiksēts zona, tur Ziemiņš vēl bija. Baltradās zonā, kad jau arī tajā ieslidoja Artūrs Bātraks. Līdz ar to iemetiens sekos laukuma neitrālajā daļā. Pašlāk 3 minūtes 14 sekundes aizdīta trešajā periodā. Nu, un redzam, šobrīd komandas tik tiešām spēlē ļoti aktīvi. Skaidrs, ka, ja šāds rezultāts saglabāsies vēl kādu laiku, pieņemsim periodu otrajā pusē, nu, skaidrs, ka tobrīd jau komandas uzsāks spēlēt krietni piesardzīgāk. Taču pašlaik komandas netaupa spēkus. Un aktīvi dodas uz priekšu, redzam Juris Ziemiņš, teica pēc Ripa savā aizsardzības zonā. Piespēle grāpmali Jansonam, tā neizdodas, uzstāv Ripa Sorokins, izdara metienu. Un Ripa Toma Konrāta cimdā, dzirdam aplausus no līdzjutējiem. Līdz ar to sekos iemetienas Zemgales aizsardzības zonā. Nāk laukumā pirmā maiņa Mogorinās, otrā maiņa Zemgalei. Mamonos, maz pietrūks aizsniegtos pēc Rības, bīstams Libsberga metiens. Taču no Toma Konrāta pleca atstāja Rīpa laukumu. Vēl viens iemetiens sekos Zemgales aizsardzības zonā. 3 minūtes 43 sekundes aizdītas. Vēl ļoti daudz laika abām komandām. Āboliņš un Āboliņš. Divi Āboliņi satiekas iemetienā. Tjeluškins. Libsbergs vārtu priekšā partners, atlec Rīpa vārtu priekšā, taču ļoti, ļoti prasmīgi vārtu priekšā darbojas Vitālijs Gončaruks. Neļauj tur pat Rīpai pietuvoties kādam no Mogos spēlētājiem. Tauriņš arī aktīvu presingo Miks Libsbergs. Neizdodas gan viņam atņemt Rīpa Zemgales spēlētājiem, taču redzam, šobrīd kļūdās nedaudz saspēlē Jelgavnieks. Skairs, ka uz to tu iemēja Libsbergs, viņš arī ar Rīpu vēl viens metiens no aizsaga. Un nemaz netik viegli ar šo metienu tiek galā Toms Konrāts, Āboliņš, liels piespēl Libsbergam, līdz vārtu priekšais Sergejs Durvits, glābi vārtus Konrāts, Libsberga metiens lido garām vārtiem. Nu, lieliski iespēja Mogo hokejistiem, taču redzējām, ko vārtos parādīja Toms Konrāts šajā epizodē, pierādīja treneriem, ka nu tā nebūtu nav kļūda, ka šajā sērijā tieši viņam uzticētas sargāt komandas vārtus. Dzirdam arī tribīnes šajā epizodē, nu, pelnīt aplausu Tomam Konrādam. Tikmēr vēl viens iemetiens Zemgales aizsardzības zonā. Laukumā Durdins, Kurmis, Želbovskis. Mogorindās, Kurņīgins, Miezis un Jansons Jelgavniekiem. Kurņīgins rāda divus priekšu, Artūrs Āboliņš šķiet pašlaik pirmais pie Rīpas, laukums stūrī, laužas no jau pretnieku vārtiem. Pietur Rīpa, piespēle Miezim, vajadzētu vismaz sekot, nu, nesako piespēle Miezim, Miezis bija brīvs, tikmēr Āboliņam nemaz tik brīvi neļāva, protams, pretnieki izvērsties uzbrukumā. Kurņīgins ar Rīpu, pietur piespēles vārtu priekšu un atklāja maču rezultātu Māris Miezis, visbeidzot trešajā periodā gūst vārtus Jelgavnieki. Pašlaik 5 minūtes 3 sekundes spēlētas šajā periodā. Un Mārim Miezim otrais vārdu guvums šajā play-off izcīņā. Dzirdam tribīnes. Nu, skaists vārdu guvums Mārim Miezim, skaisti piespēli no aizvārds. Nu, nevienu Mogo aizsarga vārdu priekšā nebija, kas varētu Miezim patraucēt šo metienu izdarīt. Viss noteikti bezspēcīgs šajā situācijā bija Henrijs Sanč. Pašlāk Jansons ar Rīpu, nu, kļūdās piespēlē, to izsien Kerčs, piespēles vārdu priekšu, metiens, atlēkš ir Rīpa, Kerčs, nu, pavisam maz pietrūks cinkam, lai tur aizsniegtos līdz Rīpai. Bīstams Mogo uzbrukums, taču redzams priekšdodas Juris Ziemiņš, laukumā pirmā maiņa Zemgalei, Feuk Tīstaus,
Mogo dodas pret uzbrukumā, Sorokins ievadīja šo uzbrukumu, piespēl Karčams kreiso malu, neiesniedz skēršu pēc rīpas, Mežuls. Mežuls ar rīpu, klūpa Mežuls, tiesnešu svilpa klusē, roka nav pacelta, spēle turpināsies. Feuktistaus aktīvi iesaistās cīņā, tomēr izdodas. Izdodas atgūt rīpu Mogo, nu pašlaik gan izcīna rīpu Jasjonis. Un vēl viena laba iespēja bulītim. Caur pretinieku nu izdarīja viņš metienu, tālu piespēlis gaisu pa priekšu, pie Toma Konrāta piespēlis viņš, protams, šo rīpu. Nu, tur nelielās un vārtu priekšā, taču pagaidām, protams nekas vairāk šajā epizodē arī nesako. Jā, nu ļoti aktīvi iesācies trešais periods un redzējām iesācies tas ļoti veiksmīgi. Ļoti veiksmīgi Jelgavniekiem izdevies ar viņiem izvirzīties maču vadībā. Šobrīd iemetiens Jelgavnieka aizsardzības zonā, iemetienā Remiņš un Zaka, attiecīgi otrā maiņa Zemgalei, ceturtā maiņa Mogo. Palūdzoties, lai nomainīties Rihārdu Remiņu, viņu vietā stājas Kristaps Millers. Redzam, atgriezies laukumā Viktors Jasons, iesaistījās viņš jau arī kādā no iepriekšējiem uzbrukumiem. Kristaps Millers šobrīd izcīnījis rīpu, dodas uz priekšu, neizdodas piespēli Jasjonim, Babūrins netiek atbruņots. Nu, pašlaik notur rīpu uzbrukumu zonā, izcīna Zemgalu, Millers piespēlēs vārtiem Remiņam, Remiņš laukums turī. Apspēlē viņš lānu, Remiņš viens, pats izdara metienu, taču nu, metienas seko Ančam augumā, līdz ar ko liels problēmas atvairīt šo metienu. Mogo vārtsargi tās nesagādā. 6 minūtes 21 sekundā aizdīti, iemetiens Mogo aizsardzības zonā. Paliek laukumā otrā maiņa Zemgulē, 27. Numuri iemetienā. Attiecīgi Mogo rindās pirmā maiņa laukumā. Pašlaik gan Māboliņa vietā iemetienā stājas Miks Ligsbergs. Jasjonis. Remiņš lieliski piespēlis vārtu priekš Kristapa Millera izpildījumā, taču nepagūst Remiņš izdarīt metienu. Iespējams gaidīja, ka paspēs Millers pieslēgties otrai vārtu pusē, tur neviena Mogo aizsarga nebija. Nu, taču tas nenotika, pašlaik notur ripuzbukuma zonā Remiņš. Piespēle dziļa zonā Jasjonim, Jasjons skaisti apspēlēja Savielu, izdara metienu. Nu, nogāž Savielas Jasjonu, taču spēle turpinās bez sankcijām, nu jau uz priekšu dodas Mamonovs. Mamonovs piespēles vārtu priekš, tur neizdodas Mikam Lidbergam pielikt nūju. Uzmanīgi aizsardzībā darbojas Zemgales hokejs, skairs, ka lieliski apzinās komandu to, ka ir iegūsu vadību. Nu, un to pazaudēt būtu visnotaļ muļķīgi. Eleganti Remiņš darbojas, vārtu priekšā labu iespēju, taču pals viņam pietrūks. Maz viņam pietrūks, lai aizsniegtos starp Anču kājsargiem, tomēr trāpa arī pa kājsargu. Būtībā vēlējās Remiņš iesadināt ribu zonā, tikmēr fiksēts 6 laukums spēlētāji Zemgales rindās. Līdz ar ko vajadzētu sekot 2 minūšu sodam Jelgavnieku sastāvā. Jā, nu tieši tā arī notiek, nepaspēja Remiņš atstāt laukumu. 6 laukumu spēlētāji fiksēts, noraidīto soliņu dodas Artūrs Āboliņš, 91. Numurs. Nu, līdz ar ko pašlaik spēlēts 7 minūtes 23 sekundes 3. Periodā lieliski izdvība Mogo spēlētājiem. Kā panākt neizšķirtu. Nu, redzēsim, gan bīstam iepriekšējos divos periodos viņi spēlē skaitliskajā vairākumā. Nu, taču nedrīkstam nenovērtēt arī Tomu Konrātu. Atcerēsimies vien burtiski pāris minūtes atpakaļ glāvu viņš komandas vārtus. Nu, redzam, labi nostājušies Mogo hokejs, taču neizdodas sācīnkam piespēles vārtu priekšu. Rādi Jelgavnieki arī pārisam laukam un steidz nomainīties. Jo Luškins ar rīpu. Jo Luškins ievada rību dziļu zonā, tur pirmais pie tās Žilabovskis. Āboliņš raidīja pārsam laukumam. Nu, pašlaik sekmīgi izdodas skaidrs, kā mazākumā spēlēt Zemgales hokejistiem. Jo Luškins vēlreiz rību. Piespēl uz labo malu. Rakšam, taču arī pašlaik neizdodas ievadīt uzbrukumu Mogo vienībai. Jau minūtes skaidrs, kā vairākumā viņi aizdījuši. Nu, taču vismaz pašlaik pretinieku zonā tā arī nav nospridinājušies. Redzam, gan aktīvu presingu arī Valentīns Feuktistaus. Uz priekšu dodas Mamonovs, piespēlē Lipsbergam. Lipsberg metiens atlaiks ripu no cimda. Slīd gar tukšiem vārtiem, taču nepaspēja pielikt nūju Mogo uzbrucēju. Līdz ar ko arī šajā epizodē paliek bez vārdu Mogo. Sorokins ievad ripu zonā. Piespēle partnerim Mamonovs. Atspēle Sorokinam, kļūdās Sorokins, nenotur ripu zonā.
Nu, jāatzīst, neierast daudz šokā kļūdās Oļegs Sorokins. Viņš noteikti bieži sagādā viņam problēmas saglabāt ripas kontroli šajā mačā. Piespēles priekšu Libs Mamonovam, Mamonovs. Izslido uz zonas vidu, taču ātri atgūst ripu Krīsaps Millers, raida pārvisuma laukumam. Nu, jau skaidrs, kā vairākumā aizrit pēdējās sekundes. Līdz ar ko varam droši teikt, ka arī šis vairākums paliks nerealizēts. Tikmēr maz pietrūks Kerčam, lai izlauz plasīs pašai vārdu priekšai. Aktīvi turpat viņu nospēlē pieredzējušais Vitalijs Gončaruks. Pašlaik jau otrā laukuma galā pēc ripas teica Artūrs Āboliņš. Tikko atstājis noraģīto soliņu, uzreiz iesaistās uzbrukumā, kur Ņīgins. Nu, Āboliņš neiesniedz pēc ripas. Nogās Runāls Ciņas, lēni ceļās kājās. Skatās tiesnešu virzienā, sagaidīs 2 minūšu sodu pa bloķēšanu, tas neseko Māris Mies. Nobloķē Mogo piespēli, ieraida ripu vēlreiz laukumu stūrī. Tā piespēles priekš Filimonovam, Filimonovs. Nu, aizkavējies uzbrukuma zonā, kur Ņīgins, taču paspēja ripu vēl aiz zilās linijas uzcert Mies, efektīgs Filimonovs spēka paņēmiens. Nedaudz pietrūkst Andim Aboliņam, lai vēlreiz noturētu Jelgavniekiem ripu uzbrukuma zonā, taču pašlaik elegant ripu, kur Ņīgins atstāja Feoktistovam, Feoktistovam metiens un ripa pie Henrija Anča. Nu, redzam, pašlaik ļoti aktīvi abas komandas darbojas laukumā, daudz uzbrukumu. Nu, kā jau teicu, atlik vien kādai no komandām gūta vārtus līdz spēles gaita. Ir mainījusies līdz nepazīšanai, pašlaik jau 10 minūtes 20 sekundes aizdīts trešajā periodā. Un līdz ar ko jāsāk domāt Mogo hokejistiem par to, kā tomēr gūt vārds ar vien mazāk laika viņiem atliek, lai atspēlētos. Nu, skairs, ka kā regulārā čempionāta uzvarētāji nu, nevēlas viņi kaut vienu spēli šajā sērijā zaudēt. Viss noteik droši, ka gan pašpārliecināti. Viņi šovakar ir devušies laukumā. Tikmēr Feoktistovs elegant apstāvē pretspēlētāji tiek nogās, tikmēr izdara metienu. Kāds no Jelgavas aizsargiem un no jau pretuzbrukums otrā laukuma galā. Metiens Babūrina izpildījumā, Konrāds ar to tiek galā, Jūras Ziemiņš neizdodas viņam atsākt uzbrukumu zonu. Un no jau Rihards Remiņš viens par trim pretspēlētājiem izdara metienu, tas tiek bloķēts. Kā cīnās vēl par Ipa Remiņš, taču atstātā tomēr Mogo aizsardzības zonas. Pašlaik gan Krīsaps Millers to izcīna izdara metienu no zilās līnijas un... Nu, redzam, neļauj Zemgales uzbrucēju atstāt ripu spēlē Henrijam Mačam, nekas cits man neatliek kā to paturēt cimdā. Līdz ar ko vēl viens iemetiens Mogo aizsardzības zonā, 1,8 minūtes 48 sekundes atlikušas līdz trešā perioda beigām, un situācija lieliski apzinās arī Mogo. Pašlaik pusminūtes pārtraukuma pieprasa Mihāls Bezkāšņovs, Mogo komandas galvenais treneris. Nu, atcerēsimies, Bezkāšņovs ir pieredzis ļoti bagāts treneris 90. Gados. Vadīja arī Latvijas hokeja izlase. Pirms vēl tā bija iekļuvusi augstākajā divīzijā. Nu, redzam, cik aktīvi žestikulē Bezkāšņovs cenšas saprunāt komandu. Nu, tikmēr noskaņojums uz pretinieku soliņu pilnīgi cits. Pilnīgi cits uzdevums Viņkēvičam šobrīd. Nu, nomierināt komandu, aicināt, domāt par aizsardzību, spēlēt nedaudz uzmanīgāk, neļauties nekādām provokācijām uz laukuma. Jo skaidrs, ka nu, šajā brīdī noraidīties nemaz nevienu no komandām, tikmēr jā, iemetienas Mogo aizsardzības zonā laukumā Remiņu un Durdina mainis, attiecīgi otrie virknējumi abām komandām. Toms Tauriņš apslido, Edgars Kurms, Toms Tauriņš, nu, šeit varēja dot 2 minūtes Mārtiņam Mežulim, nobuķēja viņš Edgaru Kurmi, tur aktīvu vārtu priekšā Kurmi vārtu cenšas iegrūst Toms Tauriņš. Tas gan īsti līdz galvam neizdodas. Sorokins ielasdo pretinieku zonā, lauž uz priekšu, atstāja ripu Želbausku zilās līnijas, Želbausku metiens un ripu pie tuvam Konrādu. 1,8 minūtes 23 sekundes atlikušas, ko spēlēt šajā periodā. Iemetiens Jelgavnieka aizsardzības zonā. Nāk atgriežas laukumā pirmā maiņa Mogo rindās. Skaidrs, ka pašlaik mači izšķirošajos mirkļos arvien vairāk. Arvien vairāk spēles laika tiks uzticēts vadošajiem spēlētājiem. Libsbergs nu, neļauj viņam izdarīt metienu. Un nu, jau Māris Miezis dodas pretuzbrukumā 3-2, taču ieraida ripu laukuma stūrī Miezis. Spēlē nedaudz tomēr piesardzīgāk un drošāk. Bulītis notur ripu zonā uz zilās līnijas. Metiens pa vārtiem. Nu, Henrijs Anša metienu vispār neredzēja. Pavisam maz pietrūks, kur Ņīgiņam pašlaik, lai pielabotu ripu
ripslidojumu virzienu. Labi iespēja Zemgalē. Uz priekšu dodas Vladimirs Mamonovs. Spēcīgs metiens lido garām vārtiem. Nu, uzreiz sako piespēlēs vārtiem. Tā neizdodas arī pašlaik atstāja tomēr Ripa Mogo Jelgavnieka aizsardzības zonu. Māris Miesa ciņā ar Savielu. Tur iesaistās Jānis Brakš, uztver Ripu. Tālu piespēlēs labo malu. Tur uzreiz divi Mogo spēlētāji atradās. Miks Lipsvars ievada Ripu pretinieku zonā. Uzreiz to atgūst Aldins Āboliņš. Nu, bīstams Kjuluškina metiens, tur šķiet cings pielaboja vārtu priekšā ripslidojuma virzienu, taču attiecīgi ripslidoja garām vārtiem. Nu, jau pretuzbrukumā Zemgales pirmā maiņa Artūrs Batraks metiens no aizsaga, nu, lēkā ripa pa ledu un starp mājuši, ka aizsargiem tā tomēr tiek apturēta. Nu, redzam, aiz vārtiem spēku pēc spēku paņēmienu ciets Valentīns Feuka Tistavs. Taču tiesneši noraidījumi nevienā no komandām nepiešķirs. Abas komandas turpinās spēlēt pilnos sastāvos. 7 minūtes, 10 sekundes atlītisko spēlēt pamatlaikā. Iemetienā Āboliņš pret Sergeju Durdinu. Un iemetienā pārāk Zemgales hokejistu uz zilās līnijas. Jansons ierēdība dziļa pretnieku zonā, tur neļauj Feuka Tistavam uztver tripli var slāns. Slāns tālu piespēles priekšu, no, taču netiek uztverta. No, nesako arī pārmetiens, lai gan Zemgales hokejs bija pirmais pie ripas. Jansons piespēle Feuka Tistavam un raida. Feuka Tistavs mierīgi ir pārpusos aizsardzības zonas. Pirmais pie tās Tjoluškins. Tālu piespēles kreiso malu. Un neizdodas ievadīt uzbrukumu Mogo hokejistiem. Pašlaik gan apturēts tiek arī Artūrs Batraks. Tur Sergejs Tjuluškins izdarīja pret viņu spēku paņēmi. Pietur nedaudz arī pa Elvis Žilabovskis aiz komandas vārtiem. Nomainās partneri. Remiņš lieliski piespēlē Jasonim. Ierēd Jasonis arī pretnieku zonā. Pats pašlaik arī pirmais būtu pie ripas vārtu. Priekšā divi partneri. Jasonis eleganti apstulē Brakšu. Nu, redzam, cik veiklas rokas ir Viktoram Jasonim. Atcerēsimies sezonu. Viņš ievadīja hokeja klubu Liepāja sastāvā. Taču sezonas gaitā atgriezās Zemgulē, kur jau bija aizdeisījis pagājušo sezonu. Tikmēr aktīvu vārdu priekšā cīnās Remiņš. Bols pietrūkst Jasjonim, lai raidītu ripu vārtos. Arī pašlaik atlats ripu no Millera slīdes. Nu, ļoti aktīvi šobrīd uzbrukumā darbojas arī Zemgales hokejisti. Nevelti. Pietiekam liela daļa patiesības ir sensenajā teicienā. Labākā aizsardzība uzbrukums. Acīm redzot, Zemgales šobrīd šādu taktiku cenšas piekopt. Mazāk nekā 6 minūtes atlikuši pamatlaikā ar Ripu Brakš. Ja nu arī Brakš ir viens no tiem spēlētājiem, kas jau 13. Gadā SMS kredita rindās izcīnīja Latvijas čempionu titulu. Kās, nu šķiet teju pusa no šokar laukumā redzamās Mogo vienības spēlētājiem. Tikmēr izdevies Mogo ievadīt Ripu pretinieku zonā. Cinks aiz vārtiem, aktīvi turpat viņu cīnās Remiņš, Tauriņš pašlaik pirmais pie Rīpas. Nu, tiek gan divi pretspēlētāji ar viņu garām, Tauriņš pazaudēja nūju. Labi piespēle domāt uz Andriem Labrenu, taču Cinka piespēle nav precīzi un nu jau Raivs Kurņīgins pretspēlēkumā pietur Rīpu. Nu, partneri gan nesteidzis ieslidot pretinieku zonā. Un skaisti Rīpu atņem Valerijam Filimonam Artūrs Āboliņš. Arī pašlaik Māris Miesa teica pēc Rīpas. Nu, tiek nedaudz piebuķēts Māris Miesa, tiesneši svilpi klusē. Mazāk nekā 5 minūtes atlicisko spēlēt pamatu laikā. Arvien mazāk laika atlicis Mogo vienībai. Un skairis, ka pamazām arvien izmisīgāk kļūst Mogo centieni doties uzbrukumā. Miks Lībergs skaisti tiek galām Batrakam, taču tomēr tiek apturēts. Uz zilās līnijas lāns tomēr noturību zonā, metiens pa gaisu, centās tur atrast kādu partneru vārdu priekšā, nevienu gan tur nebija. Batraks uztvera ripu pie pretinieku zilās līnijas, metiens viņa tiek bloķēts. Izcīna ripu Āboliņš, uzmetiens pa vārtiem, lido garām tiem. Tjoluškins tur gan aktīvi pacīnīsies vēl par ripu Zemgales spēlētāju. Redzam arī šobrīd, ieraida viņa ripu dziļu pretinieku zonā. Ļoti uzmanīgi spēlēja Jelgavnieki. Miks Lidbergs iesado pretinieku zonā. Pazaudē rību, taču pieslēdz Tjuluškins, izdara metienu. Metiens gan do patālu no vārtiem. Nu, šoreiz Tjuluškam neizdodas noturēt ripu zonā.
ļoti lēni nomainās smagā hokejs. Nu, pašlaik, kad atlicis spēlēt ļoti maz, nu, tomēr nedaudz raitāk uz nomainīties varētu. Komandas spēlētāji nav komandai tik daudz laika atlicis, lai veidot uzbrukumus. Želobovskis ar rīpu. Kurmis. Atstāja rip durdinam. Želobovskis. Nu, taču fiksē līniju tiesnesi zonu. Ļoti neapmienāts Elvis Želobovskis šajā epizodē. 3 minūtes 24 sekundes atlicis šajā pamatlaikā. Skaidrs, ka vēl pietiekam daudz laika ar Mogovas spēlētājiem, lai atgūtos. Nu, taču redzēsim, vai tas komandai izdosies. Galu galā redzam arī to, ka visnotiek bieži izdodas zemgalēju tik aizvirzīties pretuzbrukumos. Redzam nelielu asumu, tur Želbovskis iebakst Relku un Jasjonim. Abi nepieklājīgi to bija pievirzījušies iemetienu punktam. Līniju tiesnesis gan to neredzēja un neatvirzīja abus spēlētājus atpakaļ. Durdins piespēle neredzot, neskatoties. Līdz ar to nevienu partneru Durdins šo piespēli arī neatroda. Un Zemgales hokejs var doties pretuzbrukumā. Viktors Jasjonis. Jasjonis metiens. Un skaists plauks metiens. Lido nedaudz virs vārtiem. Laukums tur arī par rīt vēl pacīnās Jasjonis ar Remiņu. Tur arī Kristaps Millers aktīvs, tomēr uzsāks uzbrukumu Mogovas spēlētā Jānis Brakšs. Atspēles Želobovskim, nomainās partneris Želobovskis, atspēlē ripu Cinkam, Cinks ievadīs uzbrukumu. Uz zilās līnijas Filimonovs uzsāk ripu, piespēles vārtu priekš, tas ir gar vārtu priekš, Kerčs gan nepieliek nūju, neļauj viņam to neviens izdarīt. Kerčs pirmais pie ripas, Filimonovs, laukuma stūrī, Filimonovs. Atspēl Sorokinam, Sorokins. No, nobloķēja vārds ar Galvasans Kerčs, nogāž Toms Konrāds. Nu, redzam nelielu asumu, tur visnotaļ agresīvi spēlē pret Kerčs, tagad Toms Tauriņš. Atbild arī Aleksandrs Kerčs, nu, pašlaik gan iztiek bez tur cimdu nomišanas. Taču redzam skairis, ka abas komandas pašlaik visnotaļ emocionāls. Emociju pārpilns. Tāčus jāsaņemās arī komandām, nu, nedrīkst komandas noraidīties, nedrīkst komandas zaudēt iespēju atspēlēties. Galgulā tieši tādā veidā trešajā spēlē ceturtfinālā uzvaru izcīnīja Zemgala. 5 minūtes pirms spēles beigām mačs sodu nopelnīja Prizmas vadošais spēlētājs Kvors Tīņins, atstājot savu komandu bazākumā ar lai gan Prizmā nobu grūdienas galvā, diezgan bīstams grūdienas galvā. Nenoliedzam, pārliecinoši tiesneši traktējums, noredījums Vladimiram Mamonovam. Nu, redzam uz ledus guļ Zemgales spēlētājs. Minūte 33 sekundes atlikušas. Nu, tikko minēja, ka pēdējā lieta, ko pašlaik vajadzētu darīt Mogovas spēlētājiem, ir iegūt nogaraidījumu. Redzam Rihards Remiņš. Ceļas kājās, atgriežas uz rezervistu soliņa. Nu, taču jā. Nu, jau ļoti maz izredžu atlicis Mogovas spēlētājiem, skaidrs, ka mazākumā vēl paspēt atgūties. Iemetiens Mogovas zonā. Nu, Mamonovam gan vien 2 minūšu sots, taču tas neko daudz nemaina šajā epizodē. Ja nu vienīgi mačs sots varētu ko ietekmēt, tad attiecīgi sakot automātiski diskvalifikācija, iesaistās Konrāds ciņā. No visnotaļ avantūrišs nospēlē Toms Konrāds, tur uzreiz iesistīja Rīpa Miks Līdzbergs, taču neļauj tomēr izdarīt metienu pretinieku. Nu, redzam, pašlaik skatiskajā mazākumā tīri labi spēlē Mogo vienīm, tomēr dodas Batraks pretuzbrukumā, metiens pāņšu vārtiem, Anš arī pat vēr. Minūte 7 sekundes atlicisko spēlē pamatlaikā. Jā, nu ļoti grūti pašlāk atspēlētais būs Mogo vienībai. Nu, ja Jelgavnieki izcīna uzvaru, tad šī viņiem jau būs play-off 4. Uzvaru pēc kārtas. Atcerēsimies, 3 uzvaras pēc kārtas un izcīnīja pret Prizmu, tādā veidā iekļūstot pusfinālā. Nu, tikmēr Mogo kā regulārā sezonas čempiona ceturtdaļfināla kārtu izlaida. Nu, atkal Toms Konrāds tā izlido. Nesapratnēja gan, ka nav neviena partnertumā. Bīstama epizoda. Bez teicu zvāku priekš Jānis Brakšs. Nu, redzam tur nelielu asumi. Neapmierināts Želobovskis. Ja, nu, skairis, ka Želobovskis tomēr ir gan temperamentīgs spēlētājs. Nu, neatteiksies iesaistīties šādos asumos. Tikmēr
1:47 sekundes atlikuši līdz pamata laika beigām. Pašlaik pusminūtes pārtraukuma pieprasa arī Jevgeņš Islinkēvičs. Nu, cenšas nenoliedzams. Skaidrs, ka pašlaik jau nomierina komanda. Ir tās galvenajam trenerim. Redzam, tikmēr Mogo piecinieks nams nedodas vārtu soliņu virzienā. Paši uz laukumu koordinējas cenšas izplānot to, kā šīs atlikušās 47 sekundes izspēlēt. Nu, tiesa, vienīgā problēma tā, ka viņš šo pārunā piestā, lai gan spēle varēs turpināt 1-4. Atgānāsim, turpinās līdz pat maču beigām Mogo vienības mazākums. Jā, nu domāju, pirms šās spēles nebija daudz cilvēku, kas paredzēja to, ka Zemgala varētu šajā mačā arī izcīnīt uzvaru. Nu, tomēr viss noteikti pārliecinoši favorīts sērijā ar Mogo, taču redzam, ka nu, spēja Zemgala turēt, ne tikai turēties pretī pretiniekiem. Jā, nu redzam, tikmēr tukši vārti, 5 laukuma spēlētāji Mogo rindās. Attiecīgi šobrīd dabas komandas spēles piestāv par 5, tikmēr tukši. Mogo vārti uz soliņa Anšs. Un neliela pauze, tur palūdzu tiesnesi nomainīties Valentīnu Feuktistovu, viņa vietā stājas Jasjūnis. Izcīna Mogo rīpu, ļoti svarīgs iemetiens Sorokins, labi piespēl Durdenam, Durdins. Nu, taču neizdos tur tālāk piespēlēt vārdu priekš, Jasjūnis spēk paņemies pret viņu. Neatstāja ripu zonu, taču pazaudēja ripu Mogo spēlētājs. Brakš notur ripu zonā, ļoti labi šobrīd spēlē Mogo. Taču pacel tiesneša rokas, sekos noraidījums. Līdz ar ko noraidījums. Nu, šķiet Zemgales rindās šobrīd. Atvainojot kļūdījos, tomēr fiksēt tik spēle rokas pacelt nūju. Noraidījums šajā epizodē nesekos. Nu, tikmēr 28 sekundes, spēlētāji 5-5. Laukumā 4 uzbrucēji un Sorokins Mogo rindās. Sorokins ar rīpu ieraida to dziļu pretinieku stūrī. Pirmais pie tās Želbalskis izspēles vārdu priekš. Drīzāk pat atsvultīgs uzmetiens pa vārdiem. Konrāds ar to tiek galā. Raida rīpa pa gaišu ārā. Prīzma pats. Nu jā, nu. Fiksēts, protams, šajā epizodē tiek pārmetiens. Iemetiens sekos Jelgavas aizsardzības zonā. Nu, neapmierināt arī Jelgavnieki. Uzskatīja, ka kāds no Mogo hokejistiem aizskār rīpu. Taču vēl viens iemetiens viņu aizsardzības zonā. 1:14 sekundes atlikušas pamatlaikā. Iemetienā Cinks. Un Feuktistovs. Nu, arī šoreiz palūdz Feuktistovu nomainīties līnītiesnes. Un skaidrs, ka izstrošās sekundes, izstrošās minūtes šajā mačā tomēr norit nedaudz. Lēnāk, nu lūk, iesaistās cīņā ar tiesnešiem arī Oļegs Sorokins. Skaidrs, ka katrs mazākais pārmetums, kas Sorokinam prātā rodas, uzreiz tiesnešiem tiek pavēstīts. 8 sekundes, ļoti maz laika Mogo. Rīpa aiz vārtiem, nu atstāja tā aizsardzības zonu un līdz ar to svin uzvaru šajā mačā Zemgala. Svin uzvaru ar rezultātu 1-0. Atgādināsim vienīgos vārdus perioda. 6. Minūtē guva Māris Mies pēc skaistas partneru piespēles. Nu, nedaudz negaidīts skaidrs, ka šis rezultāts. Taču lieliski iesākusies sērija Jelgavniekiem. Jau rīt 15:30 sērijas nākamā spēle. Redzēsim, kā komandas spēs fiziski atgūties. Redzam, pateicis saviem līdzstējiem Jelgavnieki. Nu, līdz ar to mēs savu translāciju noslēdzam. Atgādinām, ka hokeja klubu Liepāja un hokeja klubu Kurbats spēle vēl nav noslēgusies. Nu, tikmēr tiekamies jau kādā no nākamajām translācijām. Zāles un risinājumi veselībai un dzīves kvalitātei. Pasaules standartiem atbilstošas ražotnes un laboratorijas. Nozīmīgas investīcijas nākotnē. Eksports uz vairāk kā 55 pasaules valstīm. Augsti korporatīvās sociālās atbildības standarti. Grindex – labi būt veselam!